Komes 2013. Gada vēlēšanu kandidātu sarakstu publisko debešu vadītājs. Skatoties uz jums visiem, man jāsaka, ka par spīti tam, ka pēdējos gados Latvijā aktivitāte gan uz vēlēšanām, gan uz referendumiem ir samazinājusies, arī sociologi šogad mums īpaši augstu vēlēšanu aktivitāti nesola, taču par spīti tam man ir ļoti liels prieks, ka jūs esat šeit tik kuplā skaitā. Es atraduši tomēr laiku, jo galu galā ārā ir silts, spīd saule, varētu baudīt laiku pie dabas, bet esat atraduši laiku un esat šeit, lai uzklausītu, ko tad deputātu kandidāti mums sola, un galu galā arī pajautāt viņiem jums interesējošos jautājumus. Jāsaka, ka šī ir tomēr lieliski iespēja reizi 4 gados domāt, kuram tad īsti piešķirt savu uzticamības mandātu. Un šobrīd vēlēšanās ir pieteikušies 8 saraksti. Man liels prieks, ka visi viņi godprātīgi arī šodien ir šeit un prezentēs gan sevi, gan arī atbildēs uz jūsu jautājumiem. Es ļoti ceru, ka šīs debates kaut nedaudz palīdzēs jums izšķirties, par ko tad balsot, par vienu vai par otru. Un par darba kārtību šodien. Lielos vilcienos pasākums var tikt iedalīts divās daļās. Pirmajā daļā deputāti kandidāti prezentēs sevi, savas partijas vadmotīvus, kā arī atbildēs uz vairākiem manis sagatavotiem jautājumiem. Savukārt pasākuma otrajā daļā jums iedzīvotāji būs absolūti lielas iespējas uzdot deputātu kandidātiem sevi interesējošos jautājumus. Aicinu tiešām būt aktīviem, rūpīgi klausīties arī deputātu kandidātu prezentācijas, un varbūt tās jau klausoties prezentācijas, jums jau izkristalizēsies kādi papildus jautājumi no viņu iepriekš sacītā. Par pirmo daļu vēl rezumējot, darba kārtība ir sekojoša, ka sāksim ar 3 minūšu prezentācijām, kur īsas uzrunas teiks deputāti kandidāti. Pēc tam katram deputāta kandidātam būs 2 jautājumi. Šie visi jautājumi būs deputāta kandidātiem vienādi. Pēc tam sekos specifisks jautājums katram deputāta kandidātam. Pēc tam būs iespējams viena no šī pasākuma tādām interesantākajām daļām, kur deputāta kandidāti varēs uzdot vienu jautājumu savam konkurentam. Un pēc tam būs iespēja iedzīvotājiem uzdot savus jautājumus. Un visbeidzot, pašā pasākuma noslēgumā deputātu kandidātiem tiks atvēlēta 1/2 minūte, kur viņi varēs rezumēt un teikt nobeigumu vārdus. Labi, pasrudlīni tad šodienas publiskās debates par atklātām un došu vārdu īsai prezentācijai Zirgurtam Blausam no Vidzemes partijas. Lūdzu. Jā, droši var izmantot mikrofonu, viņš ir ieslēgts. Jā. Mūsu mērķis ir turpināt pašvaldībā godīgu pārvaldi, uzņemoties atbildību par padarīto darbu, vienlīdzīgi attieksmi pret visiem novada iedzīvotājiem, uzņēmējiem un novadā strādājošajiem. Turpināt novada attīstību uzsāktajos virzienos iedzīvotāju labklājībai. Mums ir patiesa prieks, ka šajā smagajā krīzes laikā esam spējuši saglabāt visas novada skolas, pirmskolas iestādes un lepojamies ar to, ka tur strādā zinoši, gudri un pieredzējuši pedagogi. Tādēļ mēs apsolam palīdzēt uzturēt un pilnveidot mūsu izglītības iestādes. Mūsu kultūras un sporta centri ir plaši apmeklēti. Gribu atzīmēt, ka mūsu kandidātu vidū ir esošie deputāti, kuri veikuši lielu darbu iedzīvotāju labklājības veicināšanā. Pēc šo deputātu iniciatīvas izveidoti multifunkcionālie dienas centri Silkrogā, Tumšupē, un tos paredzēts atvērt arī Mucniekos un Kākciemā. Zaķumuižā ir nosiltinātas gandrīz visas mājas, kas arī ir ļoti svarīgi, lai samazinātos komunālie maksājumi. Ir jāpaplašina sociālo pakalpojumu loks, jāatbalsta uzņēmēju un uzņēmēju darbību. Ka otrs svarīgāko virzienu grib atzīmēt infrastruktūras attīstību novadā, un tie ir ceļi, māju pagalmi un apgaismojums bērnu laukumu. Ja lielajos ciemos šies lietas ir daudz maz sakārtotas, protams, gribētos labāk,
tad mazajos ciemos vēl ir daudz darām šajā jomā. Diemžēl to ierobežo finansējums. Bet mēs varam būt apmierināti, ka mums nav neizbraucamu ceļu, un atvēlētā finansējuma ietvaros mēs šos ceļus uzturam. Bet piesaistot Eiropas līdzfinansējumu, šīs iespējas būs daudz lielākas. Mēs uzskatām, ka galvenās vajadzības problēmas un nākotnes risinājums vislabāk zina un saprot attiecīgā novada iedzīvotāji un to pārstāvi. Tāpēc mēs esam pārstāvēti no visiem ciemiem. Mēs, kā novada pārstāvi, esam visvairāk ieinteresēti savas pašvaldības attīstībā. Tāpēc mēs strādāsim, lai visos ciematos, kuros ir mūsu kandidāti, Ropažos, Zaķemuižā, Silakrogā, Muciniekos, Kākciemā, Tumšupē, Augstciemā, Vāverkrogā, Kangaros, Vilasmuižā, Gaidās, Bajāros un citur novadā, cilvēki justos gan sociāli aizsargāti, gan materiāli nodrošināti, kā arī ikvienam būtu pieejama kvalitatīva izglītība, sakārtot infrastruktūru, veselības aprūpu, informāciju un modernās tehnoloģijas, brīvā laika pavadīšanas iespējas. Mums kā novada iedzīvotājiem nepatīk tas negatīvisms, kas pēdējos gadus valda novadā, tāpēc mēs strādāsim, lai mūsu novads atgūtu labo slavu un būtu starp labākajiem. Paldies. Lūdzu, tālāk. Labvakar, mani sauc Daiga Vītole. Es pārstāvu partiju Vienoti Latvijai, kas dibināta 2012. Gadā un ir pilnīgi jauna. Mūsu partijas mērķis ir izveidot pašvaldību, kas beidzot strādās pārstāvēs novada iedzīvotāju intereses un beigs savstarpējos strīdus. Mēs pastāvam uz risinājumu rašanu, uz pragmatisku darbību, nevis uz politisku, nevis politikas šķelšanu labējā un kreisā lēmuma pieņemšanā. Mēs gribam beidzot ļaut strādāt cilvēkiem, kas veidos sadarbību, saliedēs un vienos cilvēkus. Pašvaldībai jāievēro likumība, tāpēc jādarbojas likuma ietveros un jāaizstāv cilvēku intereses. Tāpēc partija Vienota Latvijai darbosies pēc principa nevis iedzīvotāju pašvaldībai, bet pašvaldību iedzīvotājiem. Paldies! Labvakar! Mani sauc Edgars Razgaila un pārstāvu Kristīgo demokrātu savienību. Mēs iestājāmies par līdztiesību starp cilvēkiem. Līdztiesības starp visiem ciematiem, lai nebūtu atšķirības starp Bagumiem, Zaķemuižu, Ropažiem, Silakrogu un citiem ciematiem. Mēs gribam būt vienoti kā deputāti, kā iedzīvotāji, lai nebūtu atšķirības starp iedzīvotājiem un deputātiem. Mūsu politiskais mērķis ir miers, bet mieru var sasniegt. Bet mieru nevar sasniegt bez līdztiesības sociālās. Paldies. Labvakar, man sauc Ladislavs Šlēgalmilks, un es pārstāvu 10 cilvēku komandu, ropažniekus, kuri startē šitajās vēlēšanās zem zaļās partijas karoga. Neizceļu es partiju tāpēc, kad Jūs redzējāt, mums ir mazliet atšķirīga programma no citiem. Skaidrs, ka mēs varējām sarakstīt līdzīgi visu to pašu, ja? Bet jūs ļoti labi ziniet, kā ir ar solījumiem. Ja? Un varbūt es mazliet pieskāršos tēmai, ja? Kur man pašam mazliet satrauc, ja? Kāpēc ir tāds stāvoklis gan novadā, gan arī valstī. Ja? Un diemžēl ar skaļiem vārdiem par tām partijām, ja, tā situācija ir sekojoša, ja, es pats to ļoti labi zinu, ja, kad mums, kā saka, cik latvieši tik partijas, ja, bet arī tās partijas ir diezgan liels ļaunums. Ja. Un es uzskatu, ka būtu ļoti labi, ja varētu novadā salasīt visus šitos 108 cilvēkus, ja, droši vien, ka viņi būtu mazāk, ja, un cilvēki varētu strīpojot un pieliekot krustiņus, izvēlēties tiešām 15 šī gadījumā godprātīgākos, ja, cilvēkus zinoši, ja, kas strādātu novad labā.
Tā problēma ir sekojoša, ja, ka katrā partijā ir, nezinu, mūsu zaļā partijā ir 627 biedri. Ja. To, ko es redzu, ja, aktīvi ir apmēram 50 sēžņi. Uz kongresu atnāk 150. Ja. Es zinu citas partijas, ja, kur nevar salasīt uz kongresu kvorumu. Ja. Ja paziņo, ka ir tikai, kā saka, bulciņas un kafija, ja, tad nav kvorums. Kad paziņo, ka būs pusdienas, ja, tad ir arī kvorums. Ja. Bet tā lieta, ko es gribēju pateikt, ir sekojoša. Ja, kad kopā viss ņemot ļoti maz cilvēku skaits, kādi pāris tūkstoši, desmit maksimums, ja, ir tie, kas raksta mums likumus, ja, kas mums raksta saistošos noteikumus, koncepcijas, programmas, attīstības plānus, ja, un mēs visi redzam, kas ir no tā iznācis. Ja. Principā neliela cilvēka grupa, ja, nosaka, kā dzīvot 2,5 miljoniem cilvēku. Ja. Un kā tas rezultējās šodien, jūs redzat, cik daudz ir aizbraukuši. Paldies! Labvakar, novadnieki! Es, mani sauc Normunds Vagalis. Es pārstāvu šeit saskaņas centra Ropažu nodaļu. Daudzi draugi un paziņas man jautā, kāpēc izlēma startēt Ropažu novada pašvaldības vēlēšanās? Kāpēc vēlos iesaistīties? Vai tiešām domāju, ka varēšu ko mainīt, uzlabot? Mana atbilde ir vienkārša. Ja nemēģināšu, neuzināšu. Ikvienam ir tāda iespēja pašam uzņemties atbildību, iesaistīties, mēģināt, ierosināt. Saskaņas centrs ienāca šajās vēlēšanās ar jaunu komandu. Un mūsu galvenais uzdevums – godīgi, taisnīgi pārvaldīt novadu, pārstāvot un aizstāvot novada visu iedzīvotāju intereses. Mūsu mērķis ir uzticama, zinoša, precīza un uz sadarbību vērsta pašvaldība, kura spēj būt prasīga pret saviem darbiniekiem un atvērta novada iedzīvotājiem. Ropažu novads tiešām ir lauksaimnieku novads, un apzinīgs saimnieks vienmēr savu darbu dara gruntīgi un no sirds. Mums jālepojās ar tiešām ar šādiem cilvēkiem. Un mēs arī strādāsim tāpat. Un es uzskatu, ka tikai komanda, piesaistot specialistus, uzņēmējus, sabiedriskās organizācijas un iedzīvotājus, apzinot viņu problēmas, varēs piedāvāt risinājumus un kopīgi attīstīt novadu. Paldies! Labvakar! Mani sauc Mārtiņš Vimba, es pārstāvu Reformu partiju šodien šeit un šajās pašvaldību vēlēšanās. Un mūsu komanda ir patiešām jauna, un mēs esam pirmoreiz, visi mūsu deputāti kandidāti kandidē pašvaldību vēlēšanās pirmoreiz. Līdz ar to mums arī šis ir krietni liels pārbaudījums, tomēr mēs redzam, ka ar savu pieredzi, savām zināšanām, mēs varam dot ieguldījumu novada attīstībā turpmākos 4 gadus, esot jau kā novada deputāti. Jautājums, kāpēc mēs iesaistamies pašvaldību vēlēšanās, tad iemesli ir vairāki. Mēs esam aktīvi iedzīvotāji sevi pierādījuši jau darbojoties nevalstiskajās organizācijās. Mēs pēc dabas esam aktīvi, mēs esam jauni un tomēr netik jauni, kā izskatāmies. Tāpat laikā mēs redzam, ka ar mūsu jau uzkrāto pieredzi un zināšanām mēs tiešām varam veidot šo novadu labāku, un mēs esam izvirzījuši arī mūsu trīs galvenās prioritātes, kas ir pirmkārt labāka pārvaldība, otrkārt tā ir saimnieciskās dzīves aktivizēšana un treškārt izglītība. Ko mēs saprotam zem labākas pārvaldības? Zem labākas pārvaldības mēs saprotam patiešām godīgu un atklātu novadu pārvaldi.
Tas nozīmē arī komunikāciju ar iedzīvotājiem, komunikāciju pašvaldības struktūru vienību starpā, lai kopīgi sadarbojoties, nevis varbūt savstarpēji vārstoties ar apvainojumiem, un skaidrojot pieņemtos lēmumus, pieņemot lēmumus atklāti, mēs nonāktu pie labāka rezultāta. Attiecībā uz saimniecisko dzīvi mēs redzam, ka pašvaldībā ir būtiska loma ne tik daudz varbūt šo saimniecisko dzīvi aktivizēt un veidot uzņēmumus vai piedāvāt darba vietas, jo šie solījumi varbūt nav īpaši iespējami pie šī brīža situācijas. Tomēr mēs redzam, ka pašvaldībā ir būtiska loma veicināt šo saimniecisko dzīvi, sakārtojot infrastruktūru, veicinot dialogu starp uzņēmējiem, arī mūsu novada iedzīvotājiem, veicot arī sadarbību ar valsts pārvaldes institūcijām, lai sakārtot šo infrastruktūru, piemēram, energo pieslēgumus jaunu uzņēmumu attīstībai. Mēs esam arī izvirzījuši savā programmā kā vienu no mērķiem būtisku saimnieciskās dzīves aktivitātes kāpināšanu Silakrogā un Muceniekos, jo mēs redzam, ka šī teritorija ir tā, kas Ropažu novadā var nest vislielāko labumu tieši saimnieciskās dzīves aktivizēšanas jomā. Un trešā lieta vai trešā mūsu prioritāte ir izglītība, un šeit mēs saprotam izglītības konkurētspēju, izglītības ambīciju paaugstināšanu. Paldies! Labvakar, labvakar, cienījami Ropažu novada iedzīvotāji, draugi, mana ģimene. Es pārstāvu reģionu alianci, mani sauc Sanita Megere-Klevinska. Mūsu komandā ir pulcējušies cilvēki, kam ir ļoti liela pieredze novada pārvaldībā. Cilvēki, kas ir strādājuši vienu sasaukumu un 14 jauni profesionāli cilvēki, kas varētu strādāt, lai varētu veidot gudru pārvaldību. Tas ir pirmkārt. Otrkārt, par visām prioritātēm un par lietām, ko darīs Reģiona alianse, noteikti jūs esat iepazinušies ar programmām, kuras arī bija Ropažu vēstīs. Es runāšu varbūt par konkrētām lietām, ko mēs darīsim vai arī ko mēs turpināsim darīt konkrētos lielākajos novada ciemos. Visos šajos manis turpmāk nosauktajos ciemos viennozīmīgi būs ūdens saimniecības infrastruktūras renovācija un ejot tālāk, tātad Ropaži. Ropažos vidusskolas rekonstrukcija, pirmsskolas izglītības iestādes paplašināšana, gājēju celiņa izveida līdz kapiem, ūdens saimniecības infrastruktūras renovācija, kā jau minēju, Tumšupe. Sporta laukuma sakārtošana, bērnu laukuma izveida, kas arī jau šobrīd notiek, Kākciems, multifunkcionāla centra izveida, ielu apgaismojuma izveida, atbalsts bērnu, laukumu un arī parku iekārtošanai, daudzdzīvokļu māju apsaimniekošanas organizācija, Zaķumuiža, pirmskolas izglītības iestādes renovācija vai paplašināšana, kluba ēkas renovācija un siltināšana, Silakroks, ielu apgaismojuma izveida, ūdens saimniecības infrastruktūras renovācija, kā jau minēju, sportu un atpūtas laukuma izveida, bērnu pieskatīšanas grupas izveida, peldvietas ierīkošana un arī garāžu izbūve, Mucenieki, multifunkcionālā centra izveida, pirmskolas izglītības iestādes izveida, stadiona izbūve. Tas bija otrkārt. Un treškārt, tiekoties ar iedzīvotājiem, es sapratu to, ka ļoti viegli ir tad, kad ir kolektīva atbildība, jo faktiski ir kolektīva atbildība, tas nozīmē, ka ir vairāk vai mazāk bezatbildība, jo tas nabaga iedzīvotājs viņam īsti nav pie kā vērsties, lai varētu par vienu vai otru jautājumu konkrēti uzdot, piemēram, kāpēc Muceniekos vai kāpēc Silakrogā vai Ropažos nav tas un tas. Tāpēc Reģiona alianses priekšlikums ir turpmākajiem 15 deputātiem sadalīt prioritārās sfēras, kurš deputāts vai deputāti konkrēti uzņemsies atbildību par kādu no ciemiem. Tādējādi pēc 4 gadiem būs ļoti vienkārši izskaitļot, kas tad pie kā ir labu darījis vai kas tad pie kā ir vainīgs. Un pārējiem, protams, kolēģiem es novēlu veiksmi vēlēšanās un jums savukārt izdarīt pareizo izvēli. Paldies! Labvakar, cienījamie novada iedzīvotāji. Es pārstāvu vienotību, mani sauc Valdis Vucens. Man jāatvainojās, bet man vakar piemeklēja kakla stipras sāpes, tāpēc būšu diezgan pieklusināts. Paldies, mani patulkos. Vienotības vārdā mēs, Valdis Vucens, Ivers Gailīts un Klaudija Terēza Hēle, vēlamies pateikties jums par uzticību, būt jūsu pārstāvjiem jau šajā domas sasaukumā, kā arī apliecinām to, ka esam strādājuši pēc tīra godaprāta un bez sautīgām interesēm,
kam par apliecinājumu gan ir padarītie darbi, gan arī bijuši daudzi iesniegti priekšlikumi un iesniegumi, piemēram, par iepirkumu tarifu samazinājumu no koģenerācijas stacijām, par neatbilstošo katlu atgriešanu piegādātājiem un tiesvedības uzsākšanu pret būvnieku katlu mājās, par kākciem klubu iegādi un daudzi citi. Nenogurdinoši esam pārstāvējuši jūs, iedzīvotāju intereses un vajadzības. Taču uz lielu daļu no šiem iesniegumiem un priekšlikumiem, diemžēl vai par nožēlu, esam saņēmuši no ilgadējās vadības vien ievājošas vai noraidošas atbildes vēstules. Tas ir fakts. Tajā pašā laikā šobrīd notiek jau trīs tiesvedības procesi, kas skaidri apstiprina latviešu sakāmvārdu – nav dūmu bez uguns. Tādēļ mēs esam par profesionālu, saliedētu un iedzīvotājiem atklātu novada pārvaldi, kura balstās uz kompetentes komandas ekonomiski pamatotiem un sabiedrības vairākuma respektētiem domas lēmumiem, lai nodrošinātu sakārtotu vidi un infrastruktūru, radot iespēju attīstīt uzņēmējdarbību, vēlmi ienākt jaunām sociāli aktīvām ģimenēm un paaugstināt iedzīvotāju dzīves kvalitāti. Par deputātu ētikas kodeksa izstrādi ieviešanu un ētikas komisijas izveidi, par konkurētspējīgas izglītības visa mūža garumā nodrošināšanu Ropažu novadā, par funkcionālo auditu pašvaldībai piedarošajās kapitāla sabiedrībās sijā ciemats un vilkme, lai tās optimizētu ar mērķi nodrošināt efektīvu saimniecisko darbību un kvalitatīvus komunālos un apsaimniekošanas pakalpojumus, par vienotu pašvaldības ceļu infrastruktūras karti un apsaimniekošanas plānu tuvākajiem 5 gadiem nosakot prioritātes un apsaimniekošanas pakārtoto darbu secību, par novada nopietnu investīciju piesaistes programmu, kura būtu saistoša potenciāliem uzņēmējiem, kura vēlas attīstīt savu uzņēmējdarbību mūsu novadā, par brīvpusdienu nodrošināšanu jau no 2014-15. Gada visiem novadā deklarētajiem skolniekiem. Mēs esam cerības pilni par to, ka jūs mums dosiet šādu uzticības kredītu, lai realizētu gan augstāk minēto, gan arī programmā visas iekļautos darbus. Paldies! Paldies visiem runātājiem. Liels prieks, ka jūs ļoti labi iekļāvāties laikā, 3 minūtes. Tas nozīmē, ka mēs esam iekonomējuši laiku un iedzīvotājiem būs lielāka iespēja, daudz vairāk laika atvēlēts tieši viņu interesējušiem jautājumiem, kas, manuprāt, šajā pasākumā ir tas pats svarīgākais. Ejot pie nākamā etapa, ir viens jautājums, ko es vēlētos uzdot pilnīgi visiem deputātu kandidātiem, un varbūt varētu šoreiz sākt no otra gala ar Vucenu kungu, skatoties uz turpmākajiem 4 gadiem. Kas būtu tā svarīgākā lieta, jūsuprāt, kas domēji būtu jāizdara? Lūdzu. Jā, nu, faktiski svarīgākā lieta ir jau daudzkārt pieminētā šī te profesionālā pārvaldība, kompetence, prasmes un iemaņas. Tādēļ mēs arī piekrītam un uzskatam to, kad kā futbolā. Ja, katram ir sava loma uz futbola laukuma un ļoti būtiski ir atbilstoši katru spēlētāju ielikt savā postenī. Pretējā gadījumā mēs kā novads, ja salīdzinām tādā pārnestā nozīmē, nesasniegsim vēlamo mērķi. Par būtiskāko viss sākas no analīzes, no secinājuma izdarīšanas, un faktiski šobrīd ir aktualizēta un faktiski arī apstiprināta attīstības programma 2013-2020. Gadam, taču mēs arī savā programmā iekļāvām to, ka mēs noteikti šo programmu vēlreiz aktualizēsim, ja mēs būsim pārstāvēsim vadošo koalīciju, un noteikti viņu vēlreiz pārskatīsim, jo mūsu skatījumā prioritātes ir nepietiekami izskatītas šajā programmā. Paldies. Labi, paldies tātad par pārvaldību un vēlreiz pārskatīt Nacionālo attīstības programmu. Lūdzu, tālāk, Sanita, lūdzu. Pirmkārt, es gribētu atgādināt to, ka doma tie ir 15 deputāti. Tātad mēs, 15 deputāti, kuri tur būsim, kas tad būs tā pirmā lieta, ko mums noteikti vajadzētu darīt. Pirmā lieta, kas sastāv no 3 punktiem.
Tad pirmkārt ir absolūti normāli, kā jau pieskārās arī man kolēģis Valdis, kad ir jāanalizē finanšu situācija, tad respektīvi ir jāpārskata budžets un ir jāiepazīstās ar to, jo iespējams, ka liela daļa būs jauna deputāta un viņi vienkārši to nepārvalda. Tad man kā skolotājai jāsaka, tad ir vienmēr plāns. Un tas plāns, šobrīd mūsu galvenais plāns, tāpat kā valstī, tas ir nacionālais attīstības plāns, par kuru mēs varam strīdēties, kā mēs gribam un kas mums patīk vai nepatīk, bet arī mūsu Ropažu novadā dotajā brīdī ir šis attīstības plāns apstiprināts. Pavisam nesen un domas apstiprināts. Atkal jāsaka 15 deputātu sastāvā. Un nu, treškārt, ko jau arī mazliet pieskārās arī Valdis, ja mēs runājam par profesionālu pārvaldību, tad noteikti es gribētu iepazīties, ja es būtu no jauna kā deputāte, ar visām struktūru vienībām, ar to darbību, kā viņi strādā, un tad attiecīgi arī to izvērtēt. Labi, paldies. Skatās, ka Nacionālais attīstības plāns jau otrreiz mums izskan. Lūdzu, jums vārds. Respektējot jautājumu uzdevēju, tika aicāta viena lieta un par tuvākajiem 4 gadiem, tad mūsu redzējums būtu panākt godīgumu darbos un rīcībās, ne tikai programmās un vārdos. Un es došu iespēju tad izteikties jau tālāk. Paldies. Mūsu politiskais spēks kā prioritāti Ropažu novadā liek cilvēku. Lai cilvēks justos labi, un droši, viņam nepieciešams darbs. Tas ir, lai būtu darba iespējas Ropažu novadā. Kur būs darbs, tur būs cilvēki, kultūra, sports, izglītība un visas tālākas lietas. Es domāju, ka mums ļoti jācenšās visus tos 4 gadus, nebez uzmācīšanās stāstīt investoriem, iespējamiem uzņēmējiem, ka novadā ir visas iespējas, gan zinoši cilvēki, gan resursi, un tikai tad mēs tiešām ar tādu novada marketingu varēsim šajā virzienā kaut ko izdarīt, bet, protams, ar kopējiem spēkiem. Labi, paldies. Tātad darba vietu radīšanas politika un investīciju piesaisti. Jā, lūdzu. Nu jā, tikpat cik īsa it kā mūsu programma, bet mūsuprāt tur ir dziļa doma, tad tas, ko mēs gribam panākt arī ne 4 gados, bet varbūt ātrāk, lai katrs no jums zālē justos, ka tiešām viņam mazliet vieglāk ir kļūsi dzīve, ja? Lai tas nebūtu jāskatās jums no televīzijas ekrāna, jālas avīzēs, ja? Cik paliek dzīve labāk, ja? Lai jūs katrs to izjust. Ja? Es nestāstīšu, ja? Par jūs paši dzirdējāt, cik daudz ir darāmā, ja? Bet tas galvenais mērķis mums ir, lai katrs cilvēks savā ģimenē izjustu, kad viņam paliek labāk. Paldies. Ja, paldies. Plāni tas ir ļoti labi, bet lai sastādītu plānu ir jābūt mērķim, uz kuriem tad mēs ejam. Tad pirmais, ko mēs gribētu darīt, tas ir uzstādīt sev mērķi, kādu mēs gribam būt pēc 4 gadiem, 8, 16. Tad var rakstīt plānus un iet uz šiem mērķiem. Paldies. Paldies. 3 lietas. Pirmais. Komunikācija un sadarbība ar iedzīvotājiem. Otrais – informācija caurspīdīga. Trešais un galvenais – deputāta personīga atbildība par saviem darbiem un lēmumu pieņemšanā. Ne tikai politiski, bet arī ar savu mantu, piemēram, un īpašumu. Paldies. Tad palielināt deputāta atbildību. Lūdzu. Mēs uzskatām, ka būtiskākais, lai iedzīvotāji justos sociāli aizsargāti, lai bērniem būtu skolas, iedzīvotājiem darbs, lai būtu mums apkārt sakārtot vide un lai mēs varētu attīstīt infrastruktūru. Paldies. Otrais kopējais jautājums jums visiem par pašvaldības budžetu. Vai jūsuprāt budžets būtu jāpalielina un ja jā, kādā veidā to plānojat izdarīt gadījumā, ja
nokļūstat jaunajā sasaukumā domē. Varētu sākt šoreiz no šīs puses ar Zigurta Blausa kungu. Lūdzu. Protams, ja būtu lielāks budžets, būtu lielāks iespējas. Ar esošo budžetu mēs izdzīvojam, kā jau jūs zinat, arī ceļiem mums pietrūkst naudas un daudzās jomās, kur mēs varētu labāk izdarīt daudz vairāk, mums ar šo budžetu nepietiek. Lai mēs budžetu varētu papildināt, es domāju, tas ir vienīgais, ko mēs varam piesaistīt investīcijas, radīt darba vietas caur uzņēmējiem. Tas arī būtu viss. Paldies, Lūdzu. Bez šaubām budžets ir jāpalielina. Budžetu palielināt mēs varēsim tikai piesaistot jaunas uzņēmējas un iedzīvotājus. Nevar nepiekrist iepriekš teiktajam, ka budžets ir jāpalielina, un, protams, ka lielākais ienesums budžetā tas ir uzņēmējdarbība. Ko vajadzētu deputātiem izdarīt, tas ir izpētīt vajadzības, piesaistīt uzņēmējus un radīt viņiem labvēlīgu vidi darbam. Kā arī turisms ir viena no nozarēm, kas Ropažu novadā nav attīstīta nemaz, nestu ļoti labu ieguldījumu budžetā. Paldies. Paldies. Jā, budžets ir tāds, kāds viņš ir, bet viņš nav mazs, ja viņi racionāli izmantoja, jā, tad ļoti daudz, teiksim, sasāpējušās lietas var atrisināt. Un tas pirmais būtu, kad tomēr mums ir jārada visiem uzņēmējiem vienādas, jeb līdzīgas iespējas, jā, lai viņi būtu ieinteresēti Ropažu novadā ienākt. Pats pēc sevis zina, jā, tas nav vienkārši, ir jābūt stipram, jā, lai izcīnītu, teiksim, vietu tieši mūsu novadā. Jā, un gribētos, ka tik tiešām tajās brīvajās zemēs būtu uzņēmēji, jā, deklarētos cilvēki pie mums atpakaļ, jā, jo, cik es atceros, pagājušajā gadā bija virs 7000, tagad jau ir zem 6, jā, un to, ko es dzirdēju, runās ar cilvēkiem, jā, tad tas nav labi, kad cilvēki deklarējās Rīgā, jā, un visi nodokļi aiziet tur. Budžetu mēs varam palielināt tikai uz piesaistīto nodokļu rēķinu, jā, zemes nodokli mēs paaugstināt nevaram, pie tam, ka visi soli, kad būs atlaides zemes nodokļi, teiksim, zemes nodoklis būs atlaide, jā, tad vienīgais es uzskatu ir, kad uzņēmēji piesaisti, ja, un cilvēkiem, teiksim, radīti būs labāk darba apstākļi, labākas algas, ja, līdz ar to mazliet mēs varam to pacelt. Paldies. Paldies, jā. Lūdzu tālāk. Jā, es arī piekrītu iepriekš runāt Vladislavam, bet vēlreiz gribētu pateikt, man kā cilvēkam un pilsonim arī nekad nepatika tukši solījumi. Mēs dzirdējam jau daudz. Ja reāli skatāmies uz budžetu, viņš ir nav maz, vairāk 3 miljoni. No tiem ienākumus veido pārāk pa 2 miljoniem ienākumu nodoklis. Tur tā ir lieta, par ko mēs arī sākam runāt. Darba vietas, attīstīt infrastruktūru, kas būtu pievilcīga, lai cilvēki šeit paliktu dzīvot, tad arī būs iespējas palielināt budžetu. Bet, kamēr tas nav noticis, būsim reāli. Mums tiešām jāpaskatās uz pašvaldības īpašumiem, gan nekustamiem, gan kas vēl palika. Jāizvēlās to apsaimniekošanas formu, kura tiešām nestu labumu nu, Ropažu novada iedzīvotājiem. Tad arī būtu iespēja atvēlēt vairāk naudas gan pabalstiem, gan izglītībai, gan medicīnai. Jā, paldies. Mūsu redzējumi šajā jautājumā saskan arī ar mūsu prioritātēm, un te nav jāizgudro jauna Amerika. Tas nozīmē, ka šajā gadījumā mūsu trīs prioritātes, kas ir saimnieciskās dzīves aktivizēšana, izglītība un labāka pārvaldība, tieši veido arī šos signālus iedzīvotājiem,
budžetu var palielināt faktiski mūsu apstākļos tikai piesaistot iedzīvotājus un ceļot šo iedzīvotāju ienākumu nodokļu ieņēmumus, lai piesaistītu iedzīvotājus. Mums kā pašvaldībai ir jādod signāls, šeit ir sakārtota vide, šeit ir aktīva saimnieciskā darbība, šeit ir darba vietas, šeit ir sakārtota un saprotama izglītības sistēma, un pats galvenais šeit ir sakārtota un saprotama novada pārvaldība, kas nebalstās uz neredzamiem šķēršļiem, ienākšanai šajā novadā, kas dod skaidru signālu iedzīvotājiem, piemēram, no Rīgas, pārcelieties šeit uz dzīvi, dibiniet savas ģimenes, nāciet, kļūstiet par Ropažu novada iedzīvotājiem. Ja, paldies! Skolā ir tā, ko darīt tajā gadījumā, ja viss ir pateikts un tu visam pievienojies, diezgan muļķīgi ir teikt pievienojos, bet jā, budžets ir jāpalielina un ja mēs runājam piešām pievienojoties visam iepriekš teiktajam, tad pirmkārt, nodokļa politika valstī. Ja, tās ir tās lietas, ko diezvai pašvaldība varēs sakārtot, ja to neizdarīs valsts. Tad, ja būs sakārtot nodokļa politika valstī, tad attiecīgi arī pašvaldībām noteikti būs vieglāk arī attīstīt visas saimnieciskās darbības un visu pārējo, kas ir mūsu prioritātais. Labi, paldies. Kā jau iepriekš arī pieminēju, viena no lietām ir šī attīstības programmas aktualizācija, un tās ietveros arī teritorijas plānojums. Vēlreiz aktualizēt šo teritorijas plānojumu, skaidrāk, precīzāk iezīmēt šīs rūpnieciskās zonas, kur var attīstīties uzņēmējdarbība, privātās zonas, kur var celties iedzīvotāji un attīstīties un savukārt arī lauksaimniecības zemes un viss pārējais. Līdz ar to, aktualizējot šo te teritorijas plānojumu, izveidot šo te digitālo investīciju kārti un piesaistīties kopējai LIA sistēmai, kas tādā veidā, teiksim, rada iespēju jebkuram investoram, griežoties pie LIA, skaidri saprast, kurā novadā ir iespējas attīstīt savu uzņēmējdarbību un investēt savu naudu. Projektu apgūšana, tās varbūt ir vairāk vai mazāk tādas iekšējās rezerves, kur šie projektu apgūšanas rezultātā mēs varam paveikt ar mazāku pašvaldības līdzfinansējumu lietas un sakārtot jautājumus kā tādas. Iedzīvotāju ienākumu nodokļu palielinājums, ko jau pieminēja, faktiski, ja ir sakārtota šī infrastruktūra, tad arī faktiski arī ir iedzīvotāju gaidāms pieplūdums un tas palielinās arī iedzīvotāju ienākumu nodokļu. Labi. Vēl no iekšējām rezervēm, Labi, kas ir pieminot no iekšējām rezervēm, es gribētu uzsvērt, kad ir arī iekšējās rezerves, tas ir, teiksim, šī godprātīgā pārvaldība, un mēs viņus redzam arī iepirkumu procesos. Paldies. Paldies. Paldies par atbildēm. Kā jau mēs zinām, tad labu laiku pirms vēlēšanām katram no mums arī bija iespēja iepazīties ar partiju programmām. Un tāpēc nākamie jautājumi būs izejot tieši no partiju programmām. Pa vienam jautājumam katram deputāta kandidātam tāds specifisks no tā, kas tajās partiju programmās ir norādīts. Lūkšu pakomentēt. Pirmais jautājums pārstāvim no Vienota Latvijai. Kas jūsuprāt ir būtiski jāpilnveido novada attīstības plānā? Jo programmā tā kā bija minēts, ka ir nepieciešama kādu šie te pilnveidojumi, varbūt varētu īsumā precizēt, kas ir tās lietas, kas šajā te plānā ir jāpilnveido. Galvenokārt jāapzina ir visi ceļi novadā. Jāveido ceļu karte, lai visiem iedzīvotājiem būtu ērti pārvietošanās. Un pēc tam, ka šie te, šī te karte ir izveidota? Savista kārtībā. Savista kārtībā. Jā. Labi, paldies. Nākamais jautājums reģiona aliansai. Kā izpaudīsies domes aktivitātes pieaugums uzņēmējdarbības attīstībā? Nu, mēs arī šodien ļoti daudz dzirdām par uzņēmējdarbību un investīcijām. Kāds ir jūsu viedoklis šajā jautājumā? Ja mēs runājam par domes aktivitāti uzņēmējdarbības atbalstīšanā, tad pirmkārt tā ir tāda, varētu būt konsultatīva doma, jo šobrīd ir tā, ka ar uzņēmējdarbības piesaistīšanu vairāk vai mazāk nodarbojas
gan attīstības daļa, gan izpildvāra, gan atsevišķi deputāti, gan dažādi citi iedzīvotāji, kā viņi to katrs prot. Nu, lūk, un līdz ar to tad reģiona alianses tas ieteikums būtu tāds, ka šī skaidrā lietu kārtība, ja ir konkrēts cilvēks, vai kas ir piesaistīts attīstības daļai, vai konkrēts cilvēks no deputātu vidus vai no pārvaldības, tieši tas ir tas, kas ar to nodarbojas, kas iet pie uzņēmējiem, kas aicina viņus uz Ropažu novadu, kas aicina viņus šeit investēt, kas aicina atstāt šeit savu naudu. Paldies. Labi, paldies. Nākamais jautājums vienotības pārstāvim. Programmā bija minēts par komunālās saimniecības reorganizāciju. Kā tieši jūs plānojat to veikt, kas ir tās sastāvdaļas? Nu, mēs jau minējām, viss sākas ar šo funkcionālo auditu, tas ir numur viens. Tad funkcionālais audits ļoti skaidri iezīmēs tās pozīcijas, uz kurām var veidot šo efektivitāti. Un droši ņemot vērā to, ka es pats nāku no privātām struktūrām, diezgan daudz ir nācies nodarboties ar šādām lietām. Faktiski šī brīža situācija ir gana konfidenciāla, viņa mums nav zināma, bet es jau minēju, tad izvērtēšana, prioritāšana, nospraušana un faktiskā realizācija dzīvē. Labi, paldies. Jautājums saskaņas centram. Programmā jūs solāt minimāli izmantot novada budžeta pašvaldības aparāta uzturēšanai. Kā to plānojat izdarīt? Jāpaskatās budžetā, kādi tie administratīvi izdevumi, cik viņi aizņēma no kopējā budžeta. Es jau minēju 3,5 miljoni kopējais budžets, tūpa miljonu administratīvi izdevumi. Protams, jāskatās, jāvērtē, jāanalizē katra struktūra vienības darbu un attiecīgi varbūt, pieņemsim, attīstības daļa palielinātu kapacitāti, meklētu tiešām specialistus, kuri būs spējīgi gan atrast investorus, gan konsultēt jaunus uzņēmējus, un ne tikai konsultēt, bet varētu ieteikt un varbūt uzrakstīt kaut kādus projektus, biznesa plānus. Tādā veidā. Labi, paldies. Nākamais jautājums reforma partijai. Programmā ir minēts par pašvaldības ceļu tīklu uzturēšanas un attīstības sistēmu. Jautājums sekojošs. No kādiem līdzekļiem finansēsiet jūs pieteikto pašvaldības ceļu tīklu uzturēšanas un attīstības sistēmu? Jā, nu šis ir jautājums, kur droši vien ir bijuši daudz solījumi par to, ka tuvākajos gados ceļi visi tiks sakārtot un tā tālāk, bet tas mūsu redzējums ir šobrīd zinot, ka ir vairāk nekā 300 km pašvaldības ceļu un budžeta līdzekļi ir tik, cik viņi ir. Jā, mēs teicām, mēs pakāpeniski plānojam šos te palielināt, bet šajā gadījumā ir stāsts par to, cik liederīgi mēs šos resursus izmantojam un ir godīgi jāpasaka, ka mēs nevaram solīt brīnumus, ka katrs ceļš tiks noasfaltēts vai katrs ceļš tiks uzturēts 5 reizes mēnesī vai tā tālāk, tā tālāk. Tad sākotnēji ir jāizveido sistēma, pēc kuras mēs vadāmies, nosakam, ka šis ceļš ir būtisks, to ceļu mēs tīram tik un tik reizes, šis ceļš ir mazāk būtisks, un šai sistēmai ir jābūt saprotamai, šai sistēmai ir jābūt pieejamai iedzīvotājiem un arī jābūt ir informācijai par to, kādi darbi kurā posmā tiek plānoti. Lai iedzīvotājiem būtu skaidrs, kur ko sagaidīt, lai nebūtu šīs te gaidas, ka kādam salīdzinoši mazam ceļam iedzīvotāji vēlās, lai tur tiktu tīrīts, viņš nezinu, 5 reizes ziemā vai 6 reizes ziemā, tai pašā laikā tas varbūt ir salīdzinoši nebūtisks ceļš. Resursi ir tik, cik ir jāizveido sistēma, kā tos izmantot pēc iespējas efektīvāk. Labi, paldies. Nākamais jautājums Vidzemes partijai. Programmā ir minēts optimizēsim samazinot tarifus. Tad nu, jautājums ir sekojošs, par cik procentiem jūs plānojat samazināt komunālo pakalpojumu tarifus un kā tieši šis samazinājums optimizēs pašvaldības komunālo uzņēmumu darbību? Samazināt tarifus, protams, var siltinot mājas, kā arī siltumtrases uzlabojot.
tādā veidā cilvēkiem mazāk maksājot pa komunāliem, maksāt mazāk komunālos maksājumus, un līdz ar to arī cilvēks ir jāpārliecina, lai šis mājas siltinātu un lai būtu no tā efektivitāte. Labi, paldies. Jautājums Kristīgi demokrātiskai savienībai. Jautājums varbūt šķitīs tāds nedaudz neparasts, varbūt publiskajā telpā nebija pieejama pietiekoši plaša informācija, bet es programmā neatradu tādus konkrētus solījumus tieši saistībā ar robežiem. Bija vairāk, teiksim, vispārīgas iezīmes uz pašvaldībām kopumā. Vai es maldos, vai arī varat teiksim, tomēr nokomentēt, vai programmā ir kaut kas saistībā ar robežiem? Mēs nesolam, tāpēc arī konkrēti nekas nav. Tas, ko mēs sakam, tad vienāda attieksme absolūti pret visiem ciematiem. Nav atšķirība no tā, vai šajā ciematā dzīvo 5000 vai kā bagumos 3 cilvēki. Tātad mums ir jāpalīdz pilnīgi visiem cilvēkiem, lai viņi justos droši un labi šajā te mūsu robežu novadā. Tikai tad arī nāks cilvēki mums atpakaļ, kad viņi zinās, ka šeit ir labi un par katru cilvēku tiek rūpēts. Labi, paldies. Un visbeidzot, Latvijas zaļā partija. Kādas zaļās iniciatīvas plānojat īstenot? Ja tiksiet ievēlēti. Pa cik nu, mēs esam zem tās zaļās krāsas, ja, tad droši vien, kad pirmo, ko mēs pieķersimies klāt, tas varētu būt sasāpējies jautājums zaķiniekiem par tām smakām. Mums tur ir kādi 4 izcinājumi. Nākamais jautājums, kas būs ja, par tiem nu, nelegālajiem karjēriem, ja, teiksim, pa cik man pašam ir karjeras, ja, Un es zinu, kā tas strādā, bet par tiem nelegālajiem karjeriem ir sekojoši, ja, kad pirmkārt budžets nesaņem naudu, kas ir dabas resursu nodoklis, kurš nav mazs, ja, kas ir 12-15 santīmi par katru kubikmetru. Ja, tas ir viens. Ja. Otrs, kad tādi darboņi mums vienkārši, nezinu, kā lai pasaka, ja, jauc konkurenci. Ja, un līdz ar to, teiksim, tie, kas godīgi strādā, maksā nodokļus, ja, viņi ir sliktākā situācijā. Ja. Mēs ļoti labi zinām, ka tieši pašreiz ja, ir, un es esmu saskāries jau gadu garumā ar to, ja, kad nu, ir izdevīgi izvest būgružus un tādas lietas, ja, bet tās tiek, kā saka, noglabātas ne tur, kur tas ir paredzēts. Ja, ir veseli čupi cilvēki, kuri ir neapmierināti ar to, kad jeb uztraukušies, ka viņiem ūdens akā būs sabojāts, ja, un zināms pamats ir, ja, jo to, ko es zinu, ja, tik tiešām, ja, ja no kaut kādām ostām izved neskādu grunti, ja, tad droši vien, ka tur nav nekas labs. Labi, paldies, tad cīnīsieties arī paralēli ar dažādām nelegālām lietām. Tagad ir pienākus kārta jums deputāti kandidāti uzdot vienu jautājumu savam konkurentam, ņemot vērā, kad tas tik iekļauts arī reglamentā, ceru, ka esat jau noteikti laicīgi izdomājuši, kam jūs šo jautājumu uzdosiet un kas šās jautājums arī būs. Varbūt sāksim pēc kārtas ar Zigurdu Blausu. Kam jūs uzdosiet savu jautājumu? Es uzdošu jautājumu aliansai. Tātad Sanita Megere-Klivinska. Sanita Megere, jā. Jautājums būs sekojošs. TV raidījumā uzstājās Vienotības partijas biedrs Valdis Lucens un saskatīja kaut kādu korupciju skolas direktoru izvēlē. Varbūt jūs mums varat pastāstīt par šo konkursu. Paldies par jautājumu. Es saprotu, ka man tagad būtu tā kā jāpastāsta par konkursa gaitu un jāatbild uz jautājumu, vai es saskatu tajā kaut kādu veidu korupciju. Pareizi? Jā. Jā. Bet īsi. Bija pieminēts mans vārds, ja. Es atļaušos precizēt, kad es neizteicu vārdus korupcija, to minēja Kārlis Streips, raidījuma vadītājs. Es vienkārši izteicu to, kad, cik mums ir zināms, šis cilvēks ir blakus piegulošā novada reģiona alianses vadītājs. Paldies par precizējumu, ja, jūsu atbildi. Otrs precizējums, jā, ka viņš nav reģiona alianses vadītājs, tas ir otrs precizējums. Labi, tad pirmkārt. Tika rīkots konkurss uz Ropažu vidusskolas direktora vietu.
Konkursā pieteicās 11 pretendenti, no kuriem 5 tika atlasīti un uzaicināti uz pārunām. Šie te cilvēki atnāca 4, viens neieradās. Līdz ar to komisijas sastāvs, arī ja runājam droši vien, ka politiski vairāk vai mazāk gribētos zināt, komisijas sastāvs bija ārkārtīgi dažāds. Ja runā par reģionu aliansi, tad reģionu aliansi, ja vispār var runāt, ka konkursā var pārstāvēt partijas, tad bija divi. Tā biju es, Anita Megere-Klivinska un Antons Cebuļskis. Tika pārstāvēta arī vienotība, kur bija Klaudija Terēze Hēla. Un arī reforma partija, kur bija Katrīna Duka Gulbe, un skolotājs Ropažu vidusskolas Mārtiņš Drusts. Direktoru mēs izvērtējām pēc ļoti stingri noteiktiem kritērijiem, kurā piedalījās personāla atlases speciālists. Līdz ar to gan komandas prāt, gan komisijas prāt starp pēdējiem diviem pretendentiem ar lielāko punktu pārsvaru un ar visatbilstošāko visiem kritērijiem bija šis jau pieminētais reģiona alianses pārstāvis. Tāds ir mans komentārs. Labi, paldies jums par komentāru. Lūdzu, Daiga Vītola, jūsu jautājums. Man jautājums ir vienotībai. Daudz un dikti pēdējo divu nedēļu laikā tikāmies ar iedzīvotājiem, gan no iedzīvotāju puses, gan no vienotības puses bija jautājums. Ar ko un kā sadarbosieties? Doma ir par nākamajiem. Nākamo sasaukumu. Ko ņemsiet pūkā? Mēs esam atvērti visiem, kas ir līdzīgi domājoši. Es te ļoti daudz dzirdēju pie galda no kolēģiem izsakoties, ka visi ir par godīgu, caurspīdīgu pārvaldību. Es nesaskatu šeit kaut kādas jautājumas vai problēmas. Protams, ir atsevišķi cilvēki, kuriem ir bijis dots uzticības kredīts un mūsuprāt, ir pieļauts šīs kļūdas. Mēs to izvērtēsim. Paldies. Labi, paldies, jā. Lūdzu tālāk. Tā, es uzdošu jautājumu Vidzemes partijai. Jūsu programmā ir minēts citēji. Atbalstīsim vietējos uzņēmējus, veicinot jaunu darba vietu izveidošanu. Citāti beigas. Ņemot vairāk, ka esat jau divus sasaukumus kopā 8 gadus, ko esat jau paveicis šajā jomā? Kā jūs zinat, šajā jomā paveikt ir ļoti grūti, bet mūsu sarakstā ir uzņēmēji, kas tiešām ir veicinājuši un radījuši darba vietas, un arī mēs turpināsim pie tā strādāt. Paldies, jā. Lūdzu, tālāk, jūs jautājums. Nu jā, es gribēju vairākām partijām uzdot jautājumu. Bet... Diemžēl reglaments atļauj tikai vienu. Jā, bet pa cik, manuprāt, trīs partijas startē kopā, tad es uzdošu reformu partijai jautājumu. Vai jūs uzskatāt, ka tas ir ģimenes biznesis vai kā? Jo visi no politikas, kā saka, negrib sasmērēties. Ja? Jūs gadījumā, kā saka, ir tā, kad ir vīrs, sieva, vīrs vienā sarakstā, sieva otrā sarakstā. Vai jūs tomēr domājat, kad nu, tas būtu ētiski, ja, jo jūsu kolēģi pieminētie, ja, pirmo jautājums, kas viņiem būs ētikas kodeks jāizstrādā, ja, man gan nav saprotams, ja jūs gribat 8 vietas iegūt, ja, tad priekš kam jums vajag pusgadu strādāt ētikas kodeksu priekš tiem, kas būs opozīcijā, ja priekš sevis jūs taisīsiet. Jā, lūdzu. Es jautāju, man bija laikam vairākas daļas, es par to pirmo daļu, tad par to es saprotu, ka tiek tēmēts uz Katrīnu un Andreju, kas ir dažādās partijās. Mēs nesaskatām tur neko nosodām, jo katram cilvēkam pašam ir jāpieņem lēmums, kādā politiskajā spēkā viņš startē un ar kādu programmu viņš dodas. Tātad pašvaldība vēlēšanās noliekot sevi publiskai caurskatei, novada iedzīvotāju priekšā un tātad iedzīvotāji būs tie, kas izvērtēs. Bet, jā, papildinot jautājumu sākotnējā daļā bija, vai tas ir ģimenes biznesis? Nē, politika nav ģimenes biznesis. Vismaz mums, ne? Nav ģimenes biznesis. Principā, es domāju, jūs ģimeni, ka jūs numurs 1 un jūs sievi ir numurs 6, to es biju domājis. Paldies. Tev ir divi jautājumi, jā. Bet, ja tev ir divi jautājumi, tad nē, arī mūsu ģimenei tas nav ģimenes biznesis un...
nu, vairāk nekā loģiska, gan vīrs, gan sieva ir vienā partijā. Paldies, lūdzu, nākošais jautājums. Es uzdošu savu jautājumu reģionālu alianses pārstāvī. Mums bija vairākas tikšanās novada ciematos ar cilvēkiem. Dažos viņi bija, kuri sajūsmā, kuri diezgan agresīvi un skandēja. Kāpēc tikai reizi 4 gados ar mums runā? Atklāt sakot, neesmu sapratis, kā līdzšīnie domnieki spēja pārstāvēt plašas novada iedzīvotu intereses bez aktīva dialoga. Kā jūs vērtējat šo te domes dialogu ar iedzīvotājiem, ar sabiedriskām organizācijām? Jūsu vērtējums. Jā, paldies par jautājumu. Es jau vēlreiz atkārtoju, ka doma tie ir 15 deputāti un tā viennozīmīgi nav tikai reģiona aliance. Tas ir komentārs. Ja runā par komunikāciju, tad tiešām nav nevienam noslēpums, ka visā šajās tikšanās reizēs vairāk vai mazāk izskanējušas jautājums par savstarpējo komunikāciju. Bet kas attiecas uz to, ka reizi 4 gados atsevišķi deputāti jā, pilnīgi piekrītu, bet tas, ka esošais domas sasaukums tikai reizes 4 gados tieks ar vēlētājiem, es nepiekrītu, jo gan es personīgi esmu tikusies ne tikai reizes 4 gados, bet krietni biežāk, un arī, cik man zināms, vairums deputātu to dara, jo viņi, jāsaka tā, atskaitēs visās savās, kas attiecās uz deputātu atalgojumu, vienmēr raksta tikšanos ar iedzīvotājiem, un tas notiek katru mēnesi. Tātad es ceru, ka deputāti nemelo. Nu, tas ir mans komentārs. Jā. Noteikti, ja runā par to, ka attīstīt komunikāciju, protams, ka viņai vajadzētu būt nu, profesionālākai un noteikti arī nu, kulturālākai attieksmē vienam pret otru. Īstenībā paldies par tām tikšanās reizēm, ko organizēja biedrība Ropažu laiks, jo tur tiešām bija iespēja paskatīties uz savstarpējo komunikāciju. Paldies. Jā, paldies. Jā, lūdzu. Tālāk. Paldies. Paldies. Jā, tad mans jautājums būs Vidzemes partijas pārstāvim, un jūsu programmā ir rakstīts, ka organizēsim pašvaldības referendumus sabiedriski nozīmīgu jautājumu izlemšanai. Un zinot, ka šobrīd pašvaldības neorganizē referendumus Latvijas politiskajā sistēmā, vai jūs paredzat, ka būs izmaiņas politiskajā sistēmā, un kuri būs tie jautājumi, par kuriem jau šogad, nonākot pie varas, jūs organizēsiet referendumu šeit Ropažu novada pašvaldības teritorijā? Tie nebūs referendumi, tas ir publiskās aptaujas, protams, un sakarā ar to, protams, iedzīvotājiem ir jāzina, kas notiek novadā, un savus viedoklus jāizsaka. Referendums varbūt tas tā skaļāk bija pateikts. Labi, paldies. Jā, lūdzu, tālāk. Es arī droši vien gribētu uzdot katram no šiem kungiem un dāmai jautājumu, bet uzdošu jautājumu vienotības pārstāvim Valdim. Arī atskaits punkts ir tikšanās ar iedzīvotājiem, jo vairāk kārtīgi tika minēts varas partija reģiona aliance, 20 gadus pie varas reģiona aliance. Sākumā es tā kā klausījos un vairāk mazāk piekritu, jo tiešām nu, tie, kas ir koalīcijā, tie ir pie varas. Un tad es analizējot tā domāju, pirms 4 gadiem mēs kopā sākām strādāt, ja man atmiņa neviļ, un manuprāt, ka neviļ, ka 2 gadus mēs bijām koalīcijā. Tad 3. Gadā reģiona alianses, jāsaka, priekšsēdētājs, domas priekšsēdētājs Antons Sibuļskis tika noņemts no amata, tātad faktiski veselu gadu jūs bijāt koalīcijā nu, ar citiem partijas biedriem, un tad faktiski reāli paliek šogad gads, kad mēs varētu teikt, ka mēs esam varas partija. Šeit pat nav jautājums, šeit ir tāds komentārs uz manu šo te nu, izziņas materiālu, jo, piemēram, arī jūs minat, ka 20 gadus vadībā, nu, cik man ir zināms, ka vadībā ir tikai Antons Cibuļskis. Es personīgi esmu no 2009. Gada, tā kā mēs esam sākuši kopā ar visiem gan vienotības tajā laikā sabiedrība citai politikai, paldies. Gan arī pārējiem. Paldies. Paldies, tātad jūsu atbildi uz komentāru. Jā, viņš bija diezgan garš izvērsts, līdz ar to saprast, no kura gala iesākt. Nu, faktiski, laikam nebija pilni 2 gadi,
Ja min par to, ka mēs bijām jā, kādu periodu arī tā kā koalīcijā, bet, nu, ko es gribu teikt, kad man nepārāk patīk, teiksim, šādi salīdzinājumi, kas, pieņemsim, ir izskanējuši no tā paša šā brīža domas priekšsēdētāja, tad, kad bija domas priekšsēdētāja, nu, jau esošā atkal, teiksim, noņemšana, tad viņš, nu, publiski un klāja tajā domas sēdē arī pateica, nu, Vladislavs Legilmilk, tu mani esi apspēlējis pokera partijā. Nu, izdariet secinājumus paši, ja cilvēks, kurš ir pie vadības, var publiski tā izteikties. Tas ir varbūt tas būtiskākais, ko es gribētu teikt. Nu, faktiski tā, tas arī to apliecina, ka tomēr domas priekšsēdētājs ir bijis viens, un no iedzīvotājiem faktiski arī ir izskanējuši šie tie jautājumi, vai no politiskām partijām bija jautājums, vai gadījumā nebūtu jāpārskata šis reglaments un jāpieņem, pieņemsim, kaut kādas aizstošie noteikumi vai likums, kad, pieņemsim, domas priekšsēdētājs ir tikai divas sasaukumas. Labi, mēs paldies atbalstu. Par atbildes komentāru. Līdz ar šo tad deputātu kandidātu iztaujāšana. Es atvainojos. Bija tik gari tie pēdējie komentāri. Jā, lūdzu, pēdējais jautājums. Garš jautājums, gari komentāri. Mans jautājums būs Vidzemes partijas pārstājumu Zigurdam Blausam. Jūsu partija izdevumā Vidzemnieki Ropaža novadam. Jūs konstatējat, ka novada ceļi ir sliktā stāvoklī. Jūs kā deputāts esiet jau 8 gadus. Un šobrīd kandidējiet kopā ar ilgadējo Ropaža novada apsaimniekojamās teritorijas ceļa speciālistu Induli Līdaci. Kāpēc ceļu jautājums nav risināts iepriekšējos periodos un kurām nozarēm jūs plānojat veikt līdzekļu samazinājumu, lai nosfaltētu ik gadu jūsu programmā paredzētos 3 km pašvaldības ceļu, ņemot vērā, ka šobrīd 1 km asfaltceguma ar pamatnes sagatavošanu tirgus cenē ir 0,5 miljoni lati. Reiz 3, tas ir 1,5 miljonus latu gadā, puse no budžeta. Nezinu, kur jums tāda informācija, kad 0,5 miljonus maksā, tas varbūt ir kādā purvā taisot ceļu. Es runāju ar pamatnes sagatavošanu, nevis asfalta uzčūrēšanu, un pēc 2 gadiem, ajai tā sanāca. Mēs tādus ceļus ļoti labi zinām pašvaldībā. Paldies par precizējumu, lūdzu. Ceļus normāli, kur jau ir segums, teiksim, mēs jau netaisamies taisīt, kur ir lauka ceļi uz viensētām. Pamatā mēs taisamies taisīt ceļus, kas ir starp ciematiem, teiksim, gaidām. Tur jau pamats ir ļoti labs, tur ir jāpieliek bišķi klāt, un tur var klāt arī virsū asfaltu, un tas izmaksā apmēram 100 tūkstoši kilometrus. Tā kā nav tā, kad pusmiljons. Labi, paldies. Es jau zālē dzirdu, ka varētu būt par šo tematu turpinājums. Kā reiz mēs arī uz doto brīdi esam tad pārgājuši tajā pasākuma otrajā daļā, kad klātesošie iedzīvotāji esat laipni aicināti būt aktīvi un uzdot savus jautājumus klātesošajiem deputātu kandidātiem. Jums atliek vien pacelt roku un manas kolēģis Agnese vai Inga jums iedos mikrofonu. Laikam šeit es pat esmu tuvāk un es pat varēšu iedot. Jā, labvakar. Man sauc Kaspars Kalniņš, dzīvoju Ropažos, un man ir jautājums Latvijas zaļās partijas pārstāvim Vladislavam Šemgalmuham. Ņemot vērā visu iepriekšējo komentāru un teikto, pagājušā gada 2. oktobrī publiskajā diskusijā ar Ropažu iedzīvotājiem Ropažu mājaslapā jūs rakstījāt citējumu. Jūs ievēlējāt mūsu kandidātus, un tad nu, tagad mēs nosakām, ko un kā darīt. Un ja jums nepatīk, variet doties tur, daudz punkte, citāts turpinās, pēdīgs beidzās. Jautājums būtu šāds. Vai tas nozīmē, ka ievēlēšanas gadījumā jūs nākošos 4 gadus turpināsiet piekopt šādu darba stilu? Un kas ir tie kritērija, pēc kuriem jūs noliksiet mandātus, ja neataisnosiet novadu iedzīvotāju uzticību, kā ir minēts jūsu partijas programmā? Jā, paldies par jautājumu, jā. Es jau jūtos bišķi apbižots, tāpēc, ka no sānceņšiem neviens neko negribēja man paprasīt, jā. Bet es nesaprotu, kurā vietā jūs to esat izrāvis, jā. Tādas vārdas, jā, kas attiecās, kad tie vēlētāji man nav, ir bezsvarīgi vai vēl kaut kā tādas, es nevienā avīzē, jā, es jūsu avīzē nerakstu, jā, tā kā citās avīzēs nevarēju uzrakstīt.
Tas bija mans komentārs, ja mana vārda, ja? Un bija rakstīts, ka Vladislavs Legelnevs tur. Neatceros kaut ko tādu, tā kā man būs grūti komentēt to, ja, bet kas attiecās uz iedzīvotājiem, ja, tad varbūt atkal bišķi no kā mēs to redzam, ja, teiksim, nu, mēs ar savu piemēru varētu parādīt, ja, ka daudzas lietas robežu novadā var sakārtot. Vienkārši atkal, ja cilvēki savā starpā būtu draudzīgāk un tā tālāk, ja, viens mazs piemērs, ja, teiksim, nopļauj zālgu ar savu māju, ja, un aizēja līdz pārpa ceļu kaimiņam pie paskastītēm, nopļauj arī ar trimmeri viņam, ja, tās ir trīs pilas benzīna, tas ir trīs sekundes, ja, bet priecīgi pasniec, priecīgs ir tas cilvēks, ja, un droši vien, ka ar tiem rakstiem, ko jūs tur rakstījāt, ja, sešos izdevumos, ja, kad robežos viss ir ļoti slikti, ja, kad visi, kas ir tagad pie varas, ir nejēgas, ja. Paldies. Droši vien, ka ne. Paldies. Tad atbildi ir izvērstāk komentāri. Jā, lūdzu, nākošais jautājums. Vakar. Vēlētāji, cienījamie deputāti un necienīti. Man jautājums ir Cibuļska kungam. Pārstāvs nevarēs tad atbildi. Tad man ir vienotība jautāja. Nav tas gailīgi. Labvakar, Gunda Gailīte, biedrība Ropažu laiks. Man ir liels prieks, jautājums Vidzemes partijai, man ir liels prieks redzēt beidzot līderi, jo visās iepriekšējās tikšanās reizēs ar iedzīvotājiem viņš deliģēja Baturevskas kundzi. Jautājumi ir daudz, viņi nevarēja uz tiem visiem atbildēt, šoreiz tad tikai viens pēc reglamenta. Tad ētiska rakstura jautājums. Saistībā ar Coca-Cola rūpnīcas telpniecību Silakrogā, vai jūs nesaskatāt interešu konfliktu darījumus ar zemi, laikā, kad jūsu brālis bija zemes lietas speciālists, bet jūs deputāts? Vai tā bija laimīga nejaušība, ka tieši to zemi, ko jūs nopirkāt no baznīcas, neilgi pēc tam izvēlējās kā vispiemērotāko šīs rūpnīcas celtniecībai? Nu, jūs zināt, summa bija ievērojama, ja tā tiktu pagastām vai baznīcām, tā būtu liela veiksma. Paldies. Paldies. Kā jūs zināt, Kokolas rūpnīca izvēlēties gribēja zem gan Ropažos, gan Ķekavā, gan daudzās vietās. Un ja viņi atrada piemērotu vietu šeit, paldies viņiem, no tā arī labums tikai pagastam. Labi, paldies. Varbūt no šī flanga kāds jautājums? Sveicināt, Rudolfs Kalvāns. Man jautājums vienotības pārstāvim. Citēju fragmentu no jūsu programmas. Izstrādāsim dažādas reliģisko organizāciju atbalsta formas. Visnotaļ intriģējošs teikums, ņemot vērā nu, reliģijas pietiekam sensitīvo raksturu, nu, vispār kā tādu. Varbūt jūs varētu nedaudz konkretizēt, kādas reliģisko organizāciju atbalsta formas jūs esat iecerējuši izstrādāt. Jā, izstrādāt. Paldies. Nē, nu, droši atbalsta formas izstrādāt. Nu, jā, kā jūs jau minējāt, reliģija ir ļoti jutīgs jautājums, bet ir jāņem vērā, ka mūsu novadā dzīvo dažādu konfesiju pārstāvi un iedzīvotāji, kas pārstāv dažādas konfesijas. Līdz ar to tas atbalsts var būt ļoti vispasīgs, bet no jebkurā gadījumā mēs noteikti nepiedalīsimies kādas konkrētas baznīcas vai kā cita celtniecībā priekš konfesijas. Tas atbalsts var būt ar iespējamo, nezinu, telpu nomu, tas atbalsts var būt ar kaut kādu braucienu organizēšanu un transporta atbalsts un daudz citu atbalstu tādā veidā. Ļoti neitrāli un ļoti ieturēt šajā jautājumā. Paldies. Labi, paldies. Es redzēju, tur kungs ļoti aktīvi cēla roku. Labvakar, Māris Kļaviņš, bezpartijskais. Es saprotu, visi piedalās vēlēšanās, lai iekļūtu domas sastāvā. Lūdzu visiem sarakstu vadītājiem nosauciet to personu, kuru jūs izvirzīsiet pa priekšsēdētāju, jūs sarakstu veiksmīgas izvēles gadījumā. Jautājums vienam lūdzu. Nu, bet ja mēs vēlamies zināt mūsu varoņas sejā, šeit ir vesela iespēja varoņu. Lai kāds
No katra saraksta tikai divi vārdi – vārds un uzvārds. Paldies. Ja deputāti kandidāti ir gatavi šo jautājumu atbildēt, lūdzu. Jā, lūdzu. Jautājums bija, ko partija izvēlas. Mūsu partija ir deleģējusi mani, Zigorda Blaus. Labi, paldies. Lūdzu, vārds tālāk. Es domāju, katra partija, kuru pārstāv šeit esošie līderi, varētu arī pretendēt uz šo amatu. Bet nu viss ir atkarīgs no vēlēšanu rezultātiem. Mani sauc Daiga Vītola. Paldies, lūdzu, tālāk. Slikti dalīt ādu, kad lāts vēl ir mežā. Dotajā brīdī, nu, kam teātris, kam pa īstam, tāpēc es dotajā brīdī nevaru nosaukt. Nu, man droši vien nebūs problēmas nosaukt, jā. Es nosaukšu divus numurus. Viens ir tas priekšsēdētājs, ko mēs gribējām divus gadus apakaļ. Tas ir mūsu saraksta otrais numurs – Ilgvars Vilciņš. Otrs droši esmu es, Ladislavs Šlēgalmils, jā. Un katrā gadījumā mēs skatīsimies, cik katram būs tie plusiņi. Un tad, kad redzēsim, kas ir no cilvēkiem, nevis no partijām, ievēlēts starp tiem 15, tad arī izšķirsimies. Ja? Es nepretendēju uz to, ka es noteikti gribētu būt. Ja būs kāds spējīgāks cilvēks, droši vien, kad es arī par viņu pacelšu roku. Labi, paldies. Arī jautājums pirms vēlēšanām ir diezgan par agru, bet katrs saraksts veidojās tādā veidā, ka pirmais arī potenciāli tika likts kā priekšsēdētāja kandidāts. Mani sauc Normunds Vagalis. Mārtiņš Vīma. Sanita Megare Klavinska. Ja mēs runājam par vienotību, tad vienotībā no paša sākuma, no kopš tā tika dibināta šī reģionālā nodaļa Ropaža 16. Janvāris šis gads, tad mums valda iekšējā demokrātija šajā jautājumā zināmā mērā, un mēs nododam zināmā mērā arī šo te izvēli iedzīvotāju priekšā. Tad arī ņemsim noteikti vērā šos te iedzīvotāju, atzīmē tos potenciālos deputātu kandidātus, kas tā kā savāks šos vairāk plusiņus un atbilstoši, protams, kopā arī tad nolemsim, bet reāli mēs redzam, ka ir vismaz divi kandidāti. Tie ir Valdis Vucens un Igors Gailīts. Labi, paldies. Es redzēju šeit, kundzei bija jautājums. Trīs deputāti. Viens jautājums, viena deputāti. Nu, vienu, jā. Man būtu jautājums Mārtiņam Vimbam. Es tikšanās reizē, Renāte, lūdzu paskaidrot, kam pieder liģeru purs starp ciedrām un liģeriem, jo tur uztaisīja tādu skaistu ceļu un aizlika priekšā barjeru. Jā, un vēl atslēga bija priekšā. Saprotiet, un neviens nepasaka, kam pieder tas mežs. Klīst valodas visas, visādas, bet es no jums šo atbildi gribu sagaidīt. Man... Paldies par augsto vērtējumu manām zināšanām un erudīcijai. Tiešām es savulaik esmu piedalījies erudīcijas konkursos un arī viņus vinnējis, bet nu šodien, diemžēl, es esmu bezspēcīgs. Es patiešām nezinu, kam piedara mešs vai ceļš ar barjeru starp ciedrām un liģerpūru. Es aptuveni zinu, kur ir liģerpūrus, bet par konkrēto zemes gabali es jums neko nevarēšu pateikt. Latvijas valsts mežos strādā 1000 darbinieki. Es pieļauju, ka... Ļausim uzdot arī citam jautājumu. Jā, lūdzu, tur kundze aktīvi ceļ roku. Sveicināti.
Es gribētu uzdot Zanetai Megrei Klevinskai jautājumu. Vai jūs sakārtosiet un kā jūs sakārtosiet apsaimniekošanas un komunālo pakalpojumu jomu novadā? Paldies. Paldies par jautājumu. Vai mēs sakārtosim? Mēs noteikti turpināsim sakārtot un kā mēs to izdarīsim pēc noteiktiem kritērijiem, kā jau es minēju, pirmais darbs, tas ir iepazīties ar struktūru vienībām, iepazīties ar komunālo saimniecību darbību un tad profesionāli izvērtēt. Paldies. Paldies par jautājumu. Jā, lūdzu vēl. Lūdzu kungam jautājums, bet tad lūdzu klātesošajiem. Reģiona aliansē. Ja jūs tiksiet ievēlēti, kas maz ticams. Jā. Būvaldē jums strādā 7 cilvēki. Stopi novadā 3-4. Pa 7 cilvēkiem jūs maksājiet algas. Bet kāpēc nevariet tik daudz darba paņemt kaut kādu noīrēt vai paņemt pakalpojumu, izdara darbu un viss, lai nav tiem 7 cilvēkiem katreiz naudu maksāt? Labi. Var samazināt to vai nevar? Vai kā jūs to darīsiet? Tagad drīz atkal jāatbild ir trijās daļās. Pirmais reģiona alianse, jums būvaldē strādā 7 cilvēki. Noteikti reģiona alianses būvaldē nestrādā 7 cilvēki. Reģiona aliansē pat savas būvaldes nav. Bet es sapratu to, ko jūs runājat par pašvaldību, par pašvaldības struktūru, par konkrētu struktūru vienību būvaldi, kurā strādā 7 cilvēki. Vai mēs samazināsim? Jā, tiks ievēlēt reģiona aliansi. Atkal jāatbild tieši tāpat, ja būs nepieciešamība un ja šos darbus varēs paveikt, teiksim, 7 cilvēku vietā 2, tad jā, samazināsim. Ja nē, tad paliks šie 7 cilvēki. Un jā, paldies par jautājumu. Jā, paldies par atbildi. Lūdzu vēl jautājumu. Jā, lūdzu. Es esmu Spodra Kalniņa, tagad uzņēmēju agrāk Ropežu vidusskolas skolotāju ļoti ilgus gadus. Man ir gan replika, gan jautājums Lucēna kungam. Noskatoties pārraidi novada izvēles, es klausījos un jūs teicāt, ka jūs neapmierina, daudzus neapmierina izglītības kvalitāte Ropežos. Un ka jūs esat izņēmis savu bērnu un atdevis, aizvedis Rīgā uz ģimnāziju. Kā var tikt ģimnāzijā ar vājām zināšanām? Tas ir viens jautājums. Un otrs jautājums ir, ka nu, es uzskatu, ka Ropežu skolas izglītības kvalitāte ir normāla, jo arī visos deputātu sarakstos, visos, ir Ropežu vidusskolas absolventi, nākošie mūsu deputāti. Vai tas nozīmē, ka Ropežos ir slikta izglītības kvalitāte? Un es domāju, ka direktora Māra Prieda ir pelnījusi daudz labākus vārdus, nekā no strēpa dzirdēt Štrunta direktors. Vai paldies par jautājumu un repliku. Lūdzu atbildi. Es atkal precizēšu vārdu slikta izglītības kvalitāte. Es nepieminēju. Es pieminēju konkrētus faktus, kas ir pieejami internetu vietnē, ka atbilstoši 9. Gads, ja nemaldos, bija 41. Vieta un 69. 11. Gads. Es pieminēju konkrētus ciparus un neko vairāk tādā ziņā. Ja mēs runājam par pašu kvalitāti vai iespējām. Man patika arī Mārtiņa Vimbas teiktais faktiski. Mūsu uzskatījums ir tāds, ka ne jau ir skolotājos jautājums un tās vadībā, bet nevēl tie teiciens zils pūst no galvas. Un šobrīd tomēr virs šīs tie mūsu izglītības iestādes ir augstākā vara proti atkal novada pārvalde. Un Vimbas kungs toreiz arī pieminēja šo lietu, kad nav konkrēti bijuši pietiekami uzstādījumi no vadības puses un iesaisti. Otra lieta attiecībā par saviem bērniem. Es pieminēju, jā, kad meita, es atļaušos piebilst, kad meita beidzot 6. Klasi, jā, pārgāja 7. Klasē 2. Ģimnāzijā, bet tas faktiski ir katra arī individuālais lēmums, jo šeit viņa bija sasniegusi savu, teiksim, tā augstāko virsotni, un mūsu viedoklis bija ģimenes lēmums kopējais, kad tad vai nu, mēs
teiksim, ejam pārējiem nākošajā fāzē, jo mums ir arī kaut kādi dzīves uzstādījumi katram. Te pašā laikā, ko es nepieminēju, man arī mazākais bērns, 3-gadīgais, šobrīd iet pie Annele, un es droši varu pateikt un ar pārliecību par to, ka viņš noteikti ies Ropaža vidusskolā, un es arī ļoti ceru, ka šīta izglītības iestāde arī pēc rekonstrukcijas paplašinoties un arī jau arī ir iezīmēta šīs vīzijas, ka viņi arī realizēs tās, un es tiešām nekādā ziņā nevienu konkrēti netiko aizskāris. Paldies. Labi, paldies par atbildi. Lūdzu, vēl jautājumi. Jā, lūdzu. Jautājums Šlegelmelka kungam. Kā jūs komentētu savu izteicienu no streipa pārraidē, kad mēs atstādinājām no darba direktori, un tas notiek situācijā, kad viņa ir faktiski aizgājusi no darba, jo viņa ir pensionāre, un viņa palīdzēja organizēt apmācības, cik es zinu, lai kvalitatīvi varētu izvērtēt nākošo direktoru kandidātu, un jūs pasakat visai Latvijai, mēs viņu atstādinājam. Vai jums kaut kas nav kārtībā ar tādu nu, vārdu izpratni? Un vēl es gribu pateikt vienu lietu, kas arī uz jums attiecas zināmā mērā. Nav jau katreiz svarīgi, ko cilvēks pasaka, svarīgi ir, kā to cilvēku saprot vai izlasa. Un ja man šodien nāk klāt centrā un prasa, kas jums tur ar to direktori ir, ka viņu atlaiž no darba, un viens mazs skolnieciņš no otrās klases pienākums saka, kāpēc mūsu direktorīti atlaiž? Es saku, kā viņu? Neviens neatlaiž. Viņš saka, bet mamma teica, kā atlaiž. Labi, paldies. Paldies par jūsu atbildi, ja tāda būs. Lūdzu. Nu, te es varu pateikt, sekojoši, ja, kad gadu apakaļ mēs runājam Māras Priedes kundzi, ja, viņa ir skolotāja abiem maniem bērniem, kuri veiksmīgi pabeidz vidusskolu. To es arī tajā raidījumā teicu, ja. Ja es paskatīšos to raidījumu, ja es pateicu, ka mēs atlaidām, ja, bet viss klātesošie var atstādinājām. Nē, tas nav, viņa aizgāja pensijā, ja, vai streips ir kaut ko sajauts, vai vēl kaut kāds, jo Leinietes skundze man pārmet arī, kad es esmu viņu vēl kaut kādīgi nolicis, ja, bet to bija cits kandidāts bija stāstījis, ja. Ja kurā gadījumā, ja ir pārpratums, ja, tad es varu atvainoties Priedes kundzei, ja, bet mēs ar viņu runājām gadu apakaļ, ka viņa teica, līdz savai iešanai pensijai, viņa atradīs vēl kādu cilvēku no neiespējamās misijas, līdzīgi cilvēku, kā tas ir Igors, ja, un Ropažu skolā būs līdzīgs direktors kā Zaķmuižu skolā. Jautājums nav par to, kāda ir direktora Priede, jautājums bija par to, vai jūs atbildat par vārdiem saviem, un vai jūs protat publiskā situācijā izvēlēties vārdus, par kuriem cilvēkam ir jāatbild, jo sabiedrība ir dažāda, mums ir dažādi slāņi, un politiķim ir jārunā tā, lai viņu nevarētu pārprast. Labi, paldies par komentāru. Ja jūs būs pagasts priekšnieks, kas tad būs? Paldies par komentāru, dosim iespēju arī citiem uzdot jautājumus. Labvakar, Edgars Brits, jautājums man būs Vidzemes partijai. Jūs savā politiskajā priekšvēlēšana programmā rakstiet, tātad citēji. Organizēsim vietējo zemnieku lauksaimniecības produkcijas realizēšanu novada skolās bērndārzos, citātas beigas. Tas ir kā sauklis pirms vēlēšanām, lai iegūtu zemnieku balsis, vai arī jūs grasaties Ropažu novada atcelt publiskā iepirkuma likumu? Jā, es zinu, ka publiskā iepirkuma likums neatļauj, bet organizējot varbūt darbu savādāk. Kā, teiksim, arī kādreiz bija virtuves, nebija, kad pievedi klāt visu, un uz vietas gatavoja, tad arī šīs virtuves varētu no zemniekiem iepirkt. Labi, paldies par atbildi. Lūdzu vēl jautājumi. Jā, lūdzu. Labvakar, es esmu Dagmāra. Jautājums man būs Zigurdam Blausam. Par cik mēs kādreiz visi strādājām skaistā jaukā putnu fabrikā, Zaķmuiža, pirms 25 gadiem. Tur bija daudz, daudz pārsimts darba vietas. Un tagad patreiz tur izskatās, kā pēc ātoma, kā acīm redzot, tur arī sava atbildība ir Antonam Cibuļskim, bet jautājums Zigurdam tieši. Vai ir kaut kāds, teiksim, piespiešanas mehānismi šo zemju īpašniekiem izdomāts, kā likt viņiem sadarboties ar investoriem, lai tur neizskatītos pašā Rīgas pievārtē, kā tālā, teiksim, no Krievijas ciemā, jo tomēr mēs esam Rīgas tūms, ja?
un ar ko mēs esam sliktāki par ķekalu, par iecelu, par bausku. Paldies. Jā, paldies. Jā, diemžēl šeit ir problēma tāda, kad zemes īpašnieks ir viens, bet ēku īpašnieki ir citi. Un nesen, vienmēldos pavasarī, tika pārdots šie īpašumi, un viņš vēl nav reģistrējis zemes grāmatā, un patreiz vēl ir grūti pret viņu pieņemt sankcijas. Bet es domāju, ka mums ir arī vidas speciālists, aktīvi darbosies, un noteikti, kad piespiedīsim viņus vai nu novākt, vai sakārtot šo teritoriju. Paldies par atbildi. Lūdzu, vēl jautājumi. Kundze jau laikam izteicās, bet laikam viens cits uz to brīdi nejautāja. Man ir jautājums Lausa kungam. Par cik es esmu ropažu baznīcas draudzes loceklis, es gribētu zināt, no kuras baznīcas jūs pirkat zemi, jo es esmu draudzes loceklis pār pa 10 gadiem. Es neesmu dzirdējusi, es esmu arī draudzes nu, tajā valdē, kad mēs būtu pārdevuši kādam zemi. No kuras baznīcas jūs nopirkat? No pareizticīgās. Ropažos ir pareizticīgā baznīca? Nu, diemžēl, tā ir, un es jums varu personīgi izstāstīt. Labi, personīgi stāsts pēc debatēm. Lūdzu, vēl jautājumu, varbūt ir kāds, kas nav jautājis nevienu jautājumu, bet visu laiku grib kaut ko pajautāt. Lūdzu. Labdien, man sauc Ingrīd Jubāda Blēj, man ir jautājums Valdim Vucenam. Jūsu avīzītē bija uzdots jautājums visiem topošajiem kandidātiem patriotismu. Nu, visi tā skaisti raksta. Vai tas ir patriotisms, ka ropažos ir uzņēmēji, kas uzņēmums reģistrē citās valstīs, brauc Lietuvas numuriem, izbraukā mūsu ceļus, ved šo dolomītu nelikumīgi? Vai tas ir patriotisms? Paldies par jautājumu. Jā, man patiesas prieks par Ingrīdas Jubaltas Blējas uzdoto jautājumu. Jāsaka, gan pirms 4 gadiem mēs bijām vienā sarakstā sabiedrība citai politikai. Šobrīd Ingrīda Jubalta Blēja ir reģionāla aliansa, bet nu, tā ir katra personīgā izvēle. Bet runājot par konkrētu uzdoto jautājumu, es tur neizpratu par patriotismu precīzāk. Ja jūs runājat par mūsu patriotismu, tad jā, mēs kā deputāti kandidāti esam par patriotismu. Un faktiski šajā situācijā, skatoties no uzņēmēja darbības apsvēruma, likums gan neliec noreģistrēt uzņēmumu citā valstī. Tas nu gan ir fakts arī. Par nelegālu karjeru izvešanu es nevaru komentēt, jo man tādas informācijas nav personīgi. Paldies. Par daudzām nelikumībām mēs nu, dzirdam, bet tas ir pieņēmuma formā. Paldies, jā. Lūdzu, tur bija jautājums. Labvakar, cienītie kungi, godātās dāmas, deputāti kandidāti. Es neesmu šīs pilsētas iedzīvotājs, bet es varbūt nedaudz ilgāk, ja ļausiet man pateikt savu domu līdz galam. Minūte divas maksimums. Labi, okay. Es šinī pilsētā vienu momentu dzīvoju, īrēju dzīvoklī, es esmu daudziem draugiem ieteicis, saviem nāciet uz robežiem, šeit ir vo vide, vo skola, mākslas skola, man šeit puika mācījās, Harijs Vucens, paldies skolotāji, varbūt jau kāda pazīst viņa skolotāja, nododiet sveicienus. Bet, ko es gribu pateikt šinī sakarā? Ziniet, vienu tādu lietu, es globālāk paraudzīšos uz problēmām, un ja mēs ieskatīsimies tajās problēmās, ko es gribu šodien pateikt, ja, mēs atradīsim risinājumus uz visiem jautājumiem, un uz visām, pieņemsim, ko uzstāda deputāti, kandidāti, ko mums vaicā, pieņemsim, iedzīvotāji sāpes, nesaskaņas, kāpēc viņas rodas, un kāpēc mums ir, pieņemsim, nesaprašana, un kāpēc mēs esam 21 gada garumā, esam tur, kur mēs esam, jo, kā pieminēja lūdzu tā putna ferma, es braucu uz ērgļiem, jā, nesen, man bija svētdien bēres, es aizbraucu tur tāda vieta no ērgļiem, braucot uz Cēsīm, jā, Katrīnas, un es, pieņemsim, pirms 6 gadi tur apglabāju. Būs arī kāds jautājums? Būs jautājums. Pirms 6 gadi tur apglabāju man drauga sievas māti, jā, tur bija veikals, tur bija pasts,
atbraucu šodien, atglabāju viņas tēvu. Ja? Tur palika tukšas mājas, tukšas dzirnavas, un runājot ar, pieņemsim, ar tiem iedzīvotājiem, viņi saka, draugs mīļais, ko tu gribi? Ērgļos nekā nav. Te Katrīnās vispār drulīt nepaliks neviena. Un redzot to visu, kas tur bijis, es redzēju to fotogrāfiju pirms 100 gadiem, kā tur tā māja tika būvēta, celta, ja? Un ka tur viss ir izvadītāji, visu, principā, pagātnes formā. Šeit bija, šeit kaut kas bija, šeit bija. Brauca pa atvainojos. Braucu pa kreiso, es tiešām ieradies 140 km speciāli atbraucot uz šeit, es esmu patriots šīs pilsētas, viennozīmīgi saku, ka šeit viss ir ok, un ka šeit ir, varbūt ir, bet es kāpēc nesaskaņas, kāpēc mēs esam tur, kur esam šodien, un tieši šodien, un jums ir sava taisnība, deputātu kandidātiem sava taisnība, iedzīvotājiem sava taisnība, bet ir viens, bet fakts, un patiesība ir viena, un patiesību redzat jūs, redzu es, redzu jūs, kā jūs sauc? Gundega redz. Un patiesība ir tāda, ka viņa atspoguļo realitāti šodienas. Un ja es braucu pa Daugavas kreiso krastu, pieņemsim uz Aizkrauklu vai Salaspili, ja, ko es redzu pavasarī. Ziniet, ja es būtu ārzemnieks, es izkāptu no tās mašīnas un pavaicātu, draugi mīļie, kas jums te ir bijis karš? Varbūt uzdosim jautājumu, jo arī citi grib uzdot jautājumus, mums laiks ierobežot. Man ir sāpe, okay. Es saprotu, to varbūt jautājums ir tāds, viņš būtu globāls. Lai atbildētu uz šiem jautājumiem visiem nesaskaņas, kāpēc šodien ir šitā un tā, un tur jautāja par mežu, par kaut kādu māju, par kaut ko vēl. Vienam ir tās, vienam, mēs esam viena ģimene. Pieņemsim, jā, valsts iedomāsimies kā viena ģimene. Labi, jautājums, konkrēts jautājums. Atbildiet, lūdzu, man visi klātesošie. Nē, lūdzu, vienam lūdzu labi. Jautājumu. Kuram jūs uzdosiet jautājumu? Es uzdošu jautājumu aliansai. Nu, vienalga. Reģionāla aliansai, jā. Lūdzu. Bet tas jautājums attieksies uz visiem mums šeit klātesošiem lai notiek, šodien. Mēs gaidām, lūdzu. Jā, paldies. Ja mums saka, ka evolūcijas ķēdītē, ka, jā, viņš varbūt no sākuma ir smieklīgs, bet draugi mīļie. Mēs klausamies, evolūcijas ķēdītē mums saka. Kas ir cilvēks? Homo sapiens. Saprātīga būtne, ja? Tad man jautājums, ja mēs šeit visi esam saprātīgas būtnes, ja, ieraduši šeit, 21 gadu, 22 gadi pārvaldam savu Latviju, ja, saprātīgas būtnes, tad man jautājums ir tāds, kāpēc tur ir tā, kā ir, un kā pieņemsim vakar es klausos LNT ziņās, kad skolas vairs nevar apgādāt ar saviem kartupeļiem, bet no polies 6%. Šodien es dzirdu Jaunjelgavā sit skolnieku. Vakar es dzirdu, ka pieņemsim tur vēl negācijas. Tautas balsies dzirdu 400, bet tas nav tieši adresēts jums, 400 notikumi negācijas sutkā. Tad man ir jautājums. Atbildēsim pa priekšu uz to jautājumu, kas mēs esam šinī ķēdītē. Paldies. Un ja mēs esam saprātīgas paldies. Būtnes, kāpēc mēs tā esam izdarījuši, ka šodien mēs esam tur, kur esam, un mums gauži visiem sāp. Un vēl kas ir, filozofisks jā? Jautājums ir uzdots. Jā. Lūdzu, cienīsim pārējos un atdosim mikrofonu atpakaļ. Jā, ir vēlēšanās, paldies. Es palikšu pienākšēt. Ir vēl 200 cilvēki, kas arī vēlas uzdot jautājumus. Lūdzu, uz šo filozofisko jautājumu varbūt Sanitai ir kāds komentārs. Pieļauju, ka nebūs viegli atbildēt, bet lūdzu. Nē, nu, vismaz paldies, skaistuma konkursā es esmu uzvarējusi. Tad, jo jūs jautājat skaistākais paldies. Tātad atbildē, nu, skaistums par pasauli. Protams, ka par saprātīgām būtnēm un kāpēc ir tā, kā ir, es nevaru atbildēt. Paldies. Es nezinu, kas ir tur, kur jūs minējāt no tām daudzām vietām. Es atbildu par sevi. Paldies. Jā, pēc tam. Jā, varbūt tiešām pēc tam var šīs diskusijas turpināt. Paldies. Jā, lūdzu, vēl kādiem jautājumi. Kundze ļoti aktīvi ceļ roku. Lūdzu. Ļoti svarīgs jautājums Blauskungam. Jā, lūdzu. Jūsu programmā ir uzsvērts jautājums par sadarbību starp Ropežu pansionātu un Ropežu novadu. Sakiet, lūdzu, kā jūs to sadarbību iedomājaties? Cik man zināms, tad psihoneiroloģiskais pansionāts ir slēgties tādi. Man ir 76 gadi, vai tas nozīmē, ja man vajadzēs pansionātu, man ar to diagnozē ar vajadzēs dabūt? Lūdzu. Nē, es te redzu smieklus, bet nu, es smieklus šeit neredzu, jo mēs katrs tur varam nokļūt tai pansionātā. Tā kā tie, kas smējās, varbūt ātrāk kā vēl tie, kas sadarbība. Sadarbība, protams, ir domāts kultūrā, lai varētu apmeklēt un kopā arī ar cilvēkiem, jo psihiski, teiksim, nelīdzsvarot cilvēki jau nav mums. Mums ir, un arī mēs nedrīkstam viņus ierobežot. Mums liekas, ka viņi ir kaut kas cits no citas pasaules. Kāpēc? Mums vajag viņus nicināt. Nevajag tā. Viņi ir tādi paši cilvēki kā mēs, un viņiem ir tiesības šeit piedalīties gan vēlēšanās, gan arī jebkurā vietā, gan arī pasākumos.
Paldies. Labi, paldies. Kungs tur pirmo reizi cēla rokas, skatos. Lūdzu. Jā, paldies. Es esmu Rolands Felkers un gribētu uzdot jautājumu Valdim Vucenam. Sakiet lūdzu, kad ja gadījumā jūs neiekļūsiet astotniekā un nevaldīsiet, vai jūsu darba stils būs tāds pats kā iepriekšējais, citu kolēģu deputāti, es domāju, apmelošana un apsūdzēšana pa dažādām instancēm. Paldies. Paldies par jautājumu. Es jau pieminēju, mēs esam par godprātīgu pārvaldību, kuram iedzīvotājiem pieejam un taisnu. Un atļaušos vēlreiz uzsvērt, ka krimināla procesas, jeb tiesas procesas tāpat vien par skaistām acīm, nu, neviens neuzsāk. Tad nav dūmu bez uguns, tikai un vienīgi uz konkrētiem faktiem balstīts un pamatots ir bijuši šie tie iesniegumi, par kuri viņi bijuši sniegti šajās dažādajās institūcijās. Un es šeit nesaskatu neko sliktu. Jebkurā gadījumā tā nav apmelošana. Gluži pretēji. Es jūs jautājumu pagrieztu par pretjautājumu, vai tā jūsu skatījumā nav apmelošana jūsu visu iedzīvotāju ar mūsu budžetu, kurš ir iedots pārvaldīt no otras puses. Paldies! Paldies. Gribu informēt, ka mums līdz debašu beigām ir atlikuši 17 minūtes, tāpēc aicinu gan jautājumus uzdot kodolīgus, gan arī atbildes. Jā, lūdzu, nākamie jautājumi. Es gribu teikt nevis jautājumu, bet par cik es esmu ļoti ilgi dzīvojis robežos, ilgi strādājusi un smagu darbu strādājusi, es domāju, ka mums visiem būtu tomēr Antonam jāpasaka viens paldies. 20 gadi, nu tas nav viegls darbs strādāt, būt robežu pagasta galvenā. Par ko? Par visu ko? Par visu ko? Arī par slikto un arī par labo. Es domāju, ka tas būtu ļoti cilvēcīgi. Un tad vēl, kas man ļoti, ļoti nepatīk tagad, kas ir noticis pēdējā laikā robežos. Agrāk, kad mēs sapulcējamies uz dažādām mūsu dispečera stundām uz valdes sēdēm, mēs tur izlamājamies, izkāvamies, bet mēs neiznesam šos te visus ārā no robežiem. Tagad, kas notiek, jūs tak visu publiskā telpā mūs blamējat, vecos robežniekus un arī paši sevi. Paldies! Paldies par vaļsirdīgo komentāru. Jā, lūdzu! Labvakar! Raimunds Kalnaropas, Silakroga iedzīvotājs. Deputāts, kandidāts, reģionālā aliansa. Man jautājums Valdim Vucenam. Sakiet lūdzu, vai mēs varam saprast biedrību ropažu laiks, likt vienādības zīmi un vienotībai politiskajai partijai? Jā vai nē? Noteikti teikšu nē, jo ropažu biedrība piedzima krietni ātrāk nekā vienotība, un tad, kad dzīma ropažu biedrība, viņas dibinātāji gan ir arī abi vienotības biedri, bet tā pēctecība ir sekojoša. Ilgāko laiku pirms bija biedrība un pēc tam tikai vienotība. Tas ir arī viss. Ok, tad man neliels komentārs tieši ropužu laika biedrības laikam organizētājiem, valdes locekļiem, kuri organizē tikšanās ar iedzīvotājiem un kuri šobrīd ir vienotības deputāti kandidāti, bet tas ir sasaistīts, laikam, tomēr viņi ir vienotības, un jūs kā vienotības pārstāvis varētu atbildēt, kāpēc tieši muciniekos veicot ar iedzīvotājiem tikšanos, tad izmitināšanas centrā, patvērumu meklēšanas centrā, kur tas ir iekšlietu ministrijas nodrošinājuma valsts aģentūras īpašums, tieši jūsu kolēģi, kuri kandidē, vienojās par tikšanos ar iedzīvotājiem, un ministra kabinets noteiktā kārtībā, kuri noteikti cenrādīs par telpu nomu, netika apmaksātas tās telpu nomas kā tādas. Līdz šim brīdim 18. Datumā bija tikšanās tanī iestādē. Paldies. Paldies. Man varbūt detalizēti nebūs tā iespēja atbildēt par niansēm, tika atmaksāta, netika atmaksāta. Jebkurā gadījumā, ja biedrība to organizē, es uzskatu, ka biedrība ir saskaņojusi šīs telpas
un ir vienojušies par šo telpu nomu vai kā citādi. Un otra lieta, ko es gribētu gan arī teikt, kas ir par nožēlu, tad, kad, cik, kas man ir zināms, tad, kad biedrība, tas ir tas, ko es minēju fakts par šo te nievājošu attieksmi attiecībā pat faktiski pret esošajiem deputātiem, kur nu vēl pret iedzīvotājiem. Tad, kad biedrība vērsās pie pašvaldības, ka viņi grib organizēt šīs tikšanās, tika vienkārši atteiktas jebkuras telpas, jebkurā ciematā. Paldies! Tas ir nožēlojami. Un Zaķemuižā cilvēki pat stāvēja zem lietus, kur uzņēmējs uzlika telti, lai viņi nesalītu. Un bija diezgan nu, uzskaitināti, var uzskaitēt. Paldies par atbildi. Jā, lūdzu, varbūt vēl ir kāds. Es gribētu pirmām kārtām nocitēt Vucena kungam atbildi no Krimināla policijas pārvaldes trešā biroja. Atbildot uz jūsu jautājumu, pieprasījumu, kurā tiek lūgts sniegt informāciju, vai Ropaža novada pašvaldībai ir noteikts kāds status krimināllietā un tur ir krimināllietas numurs, tad atbilde ir paziņojam, ka uz doto brīdi Ropaža novada pašvaldībai nav noteikts procesuālais status krimināla procesā. Un jautājums man ir vienoti Latvijai. Jūs savā programmā arī rakstat citēju. Jauno ģimeņu atbalstam sākt un ieviest programmu, kas paredzētu zemesgabalu piešķiršanu jaunajām ģimenēm sava mājokļa mājas celtniecībai no pašvaldības piedrošajiem zemēm, iesaistot sabiedrību lēmumu pieņemšanā. Jautājums, kā tas izpaudīsies un kāda loma šeit būs sabiedrībai lēmumu pieņemšanā? Jā. Varbūt veidojot programmu, mēs, protams, kad ņēmām vērā, ka jebkuru principā jautājumu, kas saistīts pašvaldību, jo mēs arī savu mērķi uzsādam, tieši ņemot vērā iedzīvotāju intereses, iesaistot iedzīvotājus jebkuru jautājumu risināšanā. Bet doma ir tāda, kad mēs vēlamies to programmu tādu izveidot priekš jaunām ģimenēm, lai piesaistītu novada iedzīvotājus. Tātad ir Jā, es taisnu to taisu jūs arī darīt. Tātad ir mums zemes, piemēram, Silkrogā un Kākciemā, kurām varētu veikt zemes transformāciju un piešķirot šīs zemes īres tiesības uz 90 gadiem vai vairāk vai kādā veidā savādāk un veicinot ģimenēm, lai būvēja viensētas vai ģimeņu mājas vai dvīņu mājas vai rindu mājas. Labi, paldies. Jā, es atvainojos. Nu. Jā, jums jautājums, ja? Labvakar, es esmu Līlīdība Trevska no Muciniekiem. Man jautājums ir Mārtiņam Bimbam. Sakiet, lūdzu, jūs jau arī to teicāt Muciniekos un arī tagad atgādinat, ka, jā, ka jūs gribat tur saredzat potenciālu rūpniecībai, ja? Ražošanai kaut kādām iestādēm, bet sakiet, lūdzu, vai jūs esat iepazinies, kāds ir Mucinieku ciemats, viņš ir caurums mežā, un kā jūs iedomājaties, kur to visu var darīt, jo mums jau ir 7 uzņēmumi, vai pat 8, man liekas, ja? Jo visapkārt ir mežs, kā jūs iedomājaties savu šīs idejas ieceres īstenot mežā? Paldies. Neizcēršot mežu, jo to neviens iedzīvotājs nepiekritīs. Jā, tad atbildot varbūt neuzreiz tik konkrēti, kā tieši neizdzēšot mežu vai neizcērtot mežu, bet vairāk par šo kopējo redzējumu mēs redzam, ka Mucenieki un Silakroks ir nosacīta zona, kurā mēs varam attīstīt šo te saimniecisko darbību, un tā ir piemērota kaut vai šī te transporta savienojuma, tātad Via Baltica maģistrāli. Tāpatās mēs redzam, ka gan Silakrogā, gan Muceniekos ir teritorijas, kurās vēl ir iespējams izvietot uzņēmumus, iespējams, ka nākotnē attīstot šo te šāda veida saimnieciskās dzīves aktivitātes centru, ir nepieciešams arī kāds jautājums, piemēram, par meža platības transformāciju. Es saprotu, ka tas ir nepopulāri, bet mums ir jāsabalansē šīs lietas. Ja mēs vēlamies saimnieciskās dzīves attīstību, mums ir jāskatās, kāda ir ieguvuma, kāda ir potenciālie zaudējumi. Mums ir noteikta procedūra, kādā notiek šādas lietas, un gar Rīgas apveceļu ir
viena no šīm te teritorijām, kur ir iespējams saimnieciskās dzīves attīstība. Kaut vai paskatāmies Ziemeļvalstu pieredzi gan Helsinkos, gan Stokholmā ap šiem te apļiem, kas iet riņķī pilsētai, ir šādas zonas, kur tieši tāpēc, ka Rīgas pilsētā vai šajās te lielpilsētās zeme ir pietiekami dārga, nodokļi ir augsti, tad šie te uzņēmumi, kur ir ne ar tik milzīgu pievienoto vērtību, varbūt kā pakalpojumu sfēra, bet kas ir ražojoši uzņēmumi, kas, piemēram, ir loģistikas biznesā pievienojuši vērtību, viņi izvietojās gar šiem te apveceļiem tieši daļ pateicīgās infrastruktūras. Tie ir lēmumi, kas droši vien ir priekšā vai nākamajam sasaukumam vai aiznākamajam, bet arī skatoties valstiski un arī skatoties visas Baltijas attīstības kontekstā, mēs redzam, ka Rīga ir reāls Baltijas saimnieciskās dzīves centrs, un ja nenotiks kaut kādas absolūtas pasaules saimnieciskās dzīves kataklizmas, tad Rīga būs viens no tiem attīstības centriem, un agri vai vēl šī attīstība nonāks arī līdz apveceļam un arī līdz muciniekiem silkrogam. Labi, paldies. Mums vēl ir atlikuši divi vai trīs jautājumi atkarībā no tā, cik viņi būs garīgi. Mums vēl būs jādod iespēju pusminūti katram no deputātu kandidātiem teikt savus noslēgumu vārdus. Jā, lūdzu, vēl atlikušie jautājumi. Jā, lūdzu. Sveiki, Ģirds. Tad jūs pēc tam. Valdim Vucenam jautājums kā vienotības pārstājumu. Jūs savas informācijas materiālos norādat, ka novadā ir iestājusies stagnācija. Tā ir? Jā, mēs norādam. Mēs to nenorādam. Tātad jūs tagad varat visiem cilvēkiem, kas darbojas novada labā, tad acīs skaroties pateikt, jūs stagnējat. Tas jau notiecināms uz visiem. Bet uz pārvaldi. Nu, jūs tur nenorādat konkrēti tur no A līdz Z stagnēt un Ž nestagnēt. Lūdzu noslēdzošā atbildi šim jautājumam, ja ir. Man tur īpaši nav ko piebilst, nav, es šeit visu pateicu. Nav ko piebilst, labi. Ka bija kungam jautājums. Labvakar, Gunters Ozoliņš, Deja kolektīva cielau ārstāvs. No sākuma varbūt komentārs saistībā ar sasošo situāciju, jo redzot robežos šo te astoņu partiju sastāvu, tad koalīcija diezgan grūti izvēl. Ja ievēlies no katras partijas pa diviem cilvēkiem, tad ļoti grūti būs izveidot koalīciju turpmāko darbību. Otrais, kad esošajā, tad pašvaldība praktiski ir saimnieciskā darbība. Un pašvaldības iedzīvotājiem vairāk sāp šie jautājumi, kas ir komunālie jautājumi daudz dzīvokļu mājām un lauku teritorijā tie ceļi. Tad tās ir galvenās prioritātes, kas ir jāņem vērā, lai iedzīvotāju labklājību uzlabotu un tāpat tās arī uzņēmēja darbība. Bet jautājums būs par kultūru. Ropažos ir vidējās paaudzes deja kolektīvs, un mēs vairāk kārt esam lūguši, lai palielina šo te skatuvi šeit. Un otrs ir, mēs dejojam arī vienus tātad mēģinājumi, ir ceturtdienās ir Zaķumuižā, kur zāle ir tādā stāvoklī, kad dejotāji ik pa brītņam kaut kādas traumas dabū. Arī vairāk kārts esam griezušies, bet vēl joprojām tikai saņēmuši solījumu. Vai nākojums sasaukuma laikā tika sakārtot šīs lietas? Sanitāri negarēja šīs jautājumas. Paldies, es tiešām esmu par šiem jautājumiem informēta, jo ar Cielovu es sazvanos ar vadītāju ļoti bieži, ar dejotājiem es tiekos arī dzen pietiekami, un par šiem jautājumiem es esmu informēta, kas saistās ar skatuvi. Jā, skatuvi bija ielikta pagājušā gada budžetā tā saucamā aiz strīpas. Diemžēl budžets bija jāsamazina, līdz ar to skatuva nebija prioritāte. Mēs nevarējām ielikt skatuvi šā gada budžetā. Ko es varu solīt, pārskatot prioritātes, iespējams, ka skatuva tiks palielināta. Kas attiecās uz Zaķumuižu klubu, manuprāt, pirms gadiem diviem, un es to minu kā labo piemēru, kā vispār vajadzētu strādāt labai pārvaldībai, ka visi deputāti pilnīgi vienbalsīgi vienojās kopējā risinājumā, kas attiecas uz Zaķumuižu klubu, un vienojās gan par saturisko bāzi, ja jūs atceraties, bija arī publiska apspriešana, kur tiešām Zaķumuižā bija pilna zāle, un ja ir vēlēšanās, es personīgi varu Gunter tev aizsūtīt tad šo te plānojumu, kas ir plānots Zaķumuižu klubā. Un mūsu programmā un arī
vienojoties kopā ar visiem pārējiem deputātiem, ir šis te kluba atjaunošana, renovācija un siltināšana. Tā kā no šīm sīkajām lietām mēs noteikti izbēgsim. Labi, paldies. Un varbūt pēdējo jautājumu. Sveiki, man būtu jautājums Valdim Mucenam. Sakarā ar ropažu laika savīs, tā kā jūs esat biedrības. Kā jūs komentētu to, ka tā avīze tika izdota 6 numuros nereģistrēti, un tas ir nelikumīgi? Es varbūt teikšu tā, ka es nesastāvu operatīvajā šīs biedrības vadībā. Tas ir pirmām kārtām nesastāvu tās valdē. Tadēļ precīzi par šo jautājumu atbildēt droši, kad nevarēšu. Tas vairāk jautājums ir biedrībai. Šobrīd jūs tā kā politiskai partijai to uzdod. Bet es vēlreiz jums uzsveru, ir šis te valdes sastāvs un ne jau visi biedri zina visas niedzes. Labi, paldies liels par jautājumiem un arī debašu dalībniekiem par izturību uz tiem atbildot. Tagad es lūkšu noslēguma fāzē pusminūti katram no jums teikt savus noslēguma vārdus, savas apņemšanās, lai šo te vēlēšanu izvēli, par ko balsot iedzīvotājiem būtu iespējams izdarīt varbūt vieglāk. Lūdzu, Sagurs, sāksim ar Sigurdu Blāvu. Es zinu, ka mūsu novadā ir labi skolotāji, labi skolas, labi uzņēmēji, labi darba darītāji un labi iedzīvotāji. Tāpēc uzticieties, lūdzu, mums un kopā mēs padarīsim daudz labu darbu novada attīstībā. Paldies, lūdzu, tālāk. Pašreizējā situācija pašvaldībā ir nedaudz dramatiska, ja tā varētu teikt. Opozīcija ignorē pozīcijas iniciatīvas un otrādāk. Un šie strīdi pārvēršas savstarpējos ķīviņos un uzbrukumos. Partijām, kas nemainīs savu attieksmi, nav nākotnes, tāpēc tas ietekmē iedzīvotājus un līdz ar to arī novada attīstību. Partija vienot Latvijai grib laust šos iesakņojušās problēmas un politiskās tradīcijas un atbalstīt labas idejas, neskatoties uz to, kas tās piedāvā. Tikai kopā mēs varam rast risinājumus, jo mēs paši esam novads, tā pagātne, tagadne un nākotne. Paldies! Ja, paldies! Mēs visi esam pelnījuši pārmaiņas, un šīs pārmaiņas ir jūsu rokās. Viennozīmīgi gribu aicināt visus nesēdēt mājās un būt aktīviem un nākt uz vēlēšanām un ņemt savus kaimiņus, draugus, cilvēkus, kuri varbūt tas nav izlēmuši, jeb negrib nākt vēlēt, tomēr aicināt nākt vēlēt. No savas puses varu pateikt tikai to, ka Kristīgā demokrāta savienība sekos tam, lai visi vārdi atbilstu darbiem, lai būtu līdztiesība visos ciematos, starp visiem cilvēkiem, un lai visi deputāti būtu tādi paši cilvēki, kā mēs visi. Paldies. Paldies. Jā, es aicinātu visus ropažu novada iedzīvotājus, kā mēs jau dzirdējām, nebūs viegli no 108 cilvēkiem, 8 sarakstiem atrast, salasīt tos 15 deputātus, kas tiešām pārstāvēs jūsu intereses, jā, nevis šķiedīsies ar vārdiem, ja, par nesautīgumu un tā tālāk. Ja. Es domāju, ka jāskatās ir, ko cilvēki ir izdarījuši un arī no tā izdariet secinājumu, ja, ko katrs cilvēks ir darījis, izdarījis un attiecībā no tā vērtējiet viņus. Ja. Un tas, ko es konstatēju, ja, ļoti liela daļa cilvēki ja, tiešām nezinu pat, kad var izstrīpot visus no saraksta, ja, kad var pielikt visiem krustiņus. Ja. Lielai daļai cilvēki ir uzskats, ka vienu var izstrīpot un vienam pielikt krustiņus. Ja jūs būsiet pietiekami gudri, ja, tad es domāju, ka tiks atlasīti cilvēki no visiem sarakstiem. Ja, un tie cilvēki jau noteiks nevis tās partijas, ja, kā mēs turpmākos 4 gadus ropažos dzīvosim. Es ļoti ceru, ka jūs izdarīsiet gudru izvēli. Paldies. Paldies. Skaidrs, ka likumā noteiktos pašvaldības pienākumus nodrošināt izglītību, risināt sociālus jautājumus,
sakārtot ceļus, veidot kultūras dzīvi, sadalīt to pieticīgo novada budžetu, centušās un labāk vai sliktāk, godīgi vai nevisai, dažādas komandas, dažādas partijas, un arī varēs to izdarīt. Taču domājot par novada attīstību, nevis un to cilvēku cienīgo dzīvi, katrā novada ciematā, jādomā par komandas izveidošanu, kura varēs strādāt savādāk un meklēt risinājumus attīstībai ārpus ierastajiem darbības rāmjiem un pienākumiem. Uzdevums ir skaidrs, un jums jāizvēlās. Paldies. Noslēdzot šodienas diskusijas, gribētu pateikt paldies visiem, kas šodien ir bijuši politiski aktīvi un atnākuši uz šo tikšanos, jo tieši šis ir veids saruna ar iedzīvotājiem, saruna ar deputātu kandidātiem, kā vislabāk pārliecināties par tā vai citu sarakstu nodomu patiesumu. Es aicinātu atlikušajā laikā līdz pašvaldību vēlēšanām jūs visus mierīgi apdomāt visu šo situāciju, izdarīt savas izvēles atbildīgi un apzināties, ka jūs vai mēs visi kopā katrs reizi četros gados uzņemamies šo atbildību, un tas ir mūsu risks sestdien. Tas būs mūsu risks, tātad kā mēs lemsim šo novadu nākotni. Un es aicinu ierasties uz vēlēšanām, nākt uz vēlēšanām, izteikt savu viedokli ar to vai citu biļetēm. Paldies. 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 Es arī saku paldies par politisko aktivitāti un aicinu atcerēties lūko. Pirmkārt, atceramies visu to, ka deputāti tā ir lēmēja vara. Un tā tad nevienmēr tie cilvēki, kas ir labi cilvēki, kas ir labi kaimiņi vai kas ir tiešām brīnišķīgi saruna partneri, nevienmēr tie ir labākie deputāti. Jo deputāts tas ir profesionāls, kvalitatīvs darbs. Un tāpēc es arī aicinu par to padomāt, jo tā nākotne, tie 4 gadi būs šo te deputātu rokās. Un paldies, un es veiksmi gribu novēlēt arī saviem kolēģiem, visiem šeit klātesošajiem, un, protams, arī jums par prātīgu izvēli. Paldies. Jā, paldies. Un noslēgumā? Cienījami novada iedzīvotāji, vienotības saraksts numur 8. Ieskatieties uzmanīgāk. Tā ir bezgalība. Bezgalība, kura ir kā divu savstarpēju savītu apļu kopums, kas raksturo to, ka mums ir vienots skatījums, vienot izvirzīti mērķi un vienots redzējums, kā tos sasniegt, lai celt novada un tā iedzīvotāju labklājību un piederības apziņu savam novadam. Un, kā jau visi piebilda, galvenais aicinam jūs iedzīvotāji būt atbildīgiem, aktīviem, iet uz vēlēšanām, izdarot izvēli pēc tā brīža savas sirdsapziņas, tādējādi iesaistoties sava sapņa novada izveidē pašiem. Paldies. Paldies Vucena kungam. Noslēgumā, ko es varētu teikt, nākot uz šīm te debatēm, es īsumā caurskrēju cauri mēdījiem pēdējā pusgada laikā, kas par robežiem ir bijis, un gan dažādos fórumos, gan nacionālā līmeņa mēdījos, gan domas mājaslapā, jāsaka, tā informācija noskaņojums pēdējā pusgada laikā ir bijis tiešām pietiekoši trauksmains, arī dažādi viedokļi ir izskanējuši pietiekoši daudz, un arī šīs dienas debates lielā mērā to arī apliecināja, un tāpēc tas novēlējums, kas mums būtu nākamajam, man personīgi, kas būtu nākamajam sasaukumam, būtu stāvēt pāri šīm negācijām un vienoties kaut kādā kopējā saskaņā un mazāk risināt intrigu jautājumus, bet vairāk tieši skatīties, ko vēlas iedzīvotāji un nodarboties ar saimniecisku lietu risināšanu. Tas man pilnīgi visiem deputātu kandidātiem novēlējums no manas puses. Un jums, iedzīvotāji, tiešām milzīgs paldies, kā atbraucāt. Man stāstīja robežu pārstāvi, cik apmēram ir bijuši iedzīvotāji pirms iepriekšējām pašvaldību vēlēšanām, ja nemaldos, tie bija 20 vai 30 cilvēki, tad salīdzinot ar šodienu, tas ir milzīgs progress politiskās līdzdalības pieauguma.